Tā, cerams, mūs visi skatītāji redz un ir, mēs viņus visi esam sasnieguši. Dodat ziņu, vai mani dzird, vai dzird visus pārējos. NBA trade deadlines, 1-1 TV, jūs priekšā ar nu, pilnā komplektācijā ar Arvīdu Rasu, General TV un Gustavu Mellenbergu. Karstāk nevar būt, es nezinu, kaut kādas, nu, praktiski visi noticis, kamēr es gaidu, man jau prasījās, ka kaut kādos astoņos laist un parādījās jau Harden trade. Uf, nezinu, sāksim ar lielajiem trēdiem, sāksim ar mazajiem, ko jūs sakat, ko jūs gribat. Nu, ar lielajiem, protams. Lielajiem? Nu, tad jau mazajiem nepaliks laika. Ne, nu, ko mēs te runājam tā kā, nu, par lieliem trētiem, ja? Kas mums šodien 10. februārs. Ja? Viens ir tas, ka, protams, Hārnets un Simons, ja? Liels trētis savā būtībā, tas ir tā kā tāds vienredzis visā NBA, tas, ka ir četri komandu maiņi, ja? Tas ir savā būtībā tāds normāls vienredzis NBA vidē, jo nu, dabūt cauri. Trīs komandu maiņi jau nav viegli, kur nu vēl atrast risinājumu, kā četras komandas sabāst vienā treidā. Tā kā, nu, tas tā ir nu, interesanti katrā ziņā, nu, kad Milwaukee, Sacramento, Clipper un Pistons tur tiek galā. Nē, bet es domāju, mēs varbūt sākt ar to, kas tāds, nu, starp tām lielajām, nu, izcelt, kas bija, nu, gan Portlands maiņi, ja, gan Indiāna. Visus tos darījumus, ko veica. Nu, Arvīd, tev vajag sabonu sāksim. Lietuvietas tuvāk. Vispār, godīgi sakot, es nezinu, presi vismaz amerikāņu burbuļu par to Sacramento vispār Haliburnu aizmainīja. Varbūt par šo maiņu vairāk, kas ir ieguvēja, kas zaudēja, kā doma bija Indiānai un Sacramento. Pastāst to savu redzējumu. Nē, nu kā, nu, Indiana ir, nu, ir izdarījis maksimumu šajā ziņā. Pirmkārt, pietiekam diezgan daudz darbu pretī jau iepriekšējā maiņā ar Lavertu. Ja, tagad Saboni spēlētāji, lai cik viņš ir labs kā spēlētājs, ja tu domā par to konceptu, kā komandai uzvarē, nevis vienkārši uzvarēt vienu, divas spēles, bet kā komandai uzvarēt reāli čempionātā. Sabonis ir ļoti sarežģīts spēlētājs, ap kuru plānot apkārt. Jo, nu, viņš nav tas ceturtais, ja, kas ir stretch, viņš nav tas dominējošais vecis. Tas, ka viņš ir labākais spēlētājs Indiānā, tas vienkārši, nu, sarežģīja visas tās lietas. Jo, redzi, tāds centra spēlētājs kā Turners, viņš nevar arī sevi pilnībā maksimizēt blakus Sabonim. Līdz ar to būvēt komandu apkārt Sabonim ir daudz sarežģītāk nekā, piemēram, būvēt komandu apkārt tādam spēlētājiem kā Haliburton nākotnē. Ja? Jo, nu, viņš ir tas, kurš padarīs tos visus večus apkārt sev labākus. Un Kārnēls arī, nu, Saboni sākas piest ārā vairāk uz perimetru, ja? Kas automatiski nozīmē, nu, to, kas varbūt nav viņa stiprā puse, nu, viņš ir tāds, nu, viņš ir kaplis, ja? Bet, nu, cik tālu kaplis tev var tev aiznest. Ja? Tev tomēr vajag arī kaut kādu tādu smalkāku instrumentu vai smagāku tehniku, lai to čempionātu izcīnītu. Ar kapu, es droši teikt, ka Kārlēlam ir kaut kas pret Baltijas basketbolistiem. Ja? Man Kārlēlam ir, man liekas, kaut kas, viņam ir tā sistēma, ja? Kad ir daudz tālmetienu, daudz metienu perimetru ar ļoti izvērto basītu. Tas tāds viņš ir tas specifiskais treneris, kuram, protams, patīk tas savs stils, tāpēc kā Popovičam ir tas viņa stils, ja, ka viņi būvē to komandu, balstoties uz to, kas viņi ir bijuši. Un tā, bet nu, Indiāna pēc šīm maiņām, viņi ir, nu, jāsaka tā, nu, viņi tā komanda ir nedaudz pārbūvējuši. Viņiem, protams, ir plānus izjaudz treneru traumu, kā rezultātā, no, ka viņi īsti. Nu, nekas nav beidzies, ja, tas, kad pēc stundas ir deadlines un tu varētu būt arī stundu vēlāk, kaut tur nāks viss kaut kas iekšā un kamēr tas viss aizies. Bet tas arī ir interesanti, tas, ko tu mini,
Es tikko, nu, tavs arguments man lika domāt par vienīgo čempionu titulu kā trenerim Rikam Kārlēlam. Kas viņam bija top dūzes? Garais, nu, metējs, Dirks Novicks. Nu, jā, bet... No, bet un tas, 10 gadu vēlāk viņam nedara tāda tā paša tipa spēlētājs. Protams, nevar Porziņu likt tajā pašā plauktā, kur ir Dirk Novicki, un arī Domas nevar likt tajā pašā plauktā. Bet nē, nu, tā, tā paša principa spēlētājs vairs vispār viņa sistēmai nedara, un viņš negrib viņu redzēt. Nē, nu, redzi, viņam ir tas, ka ja Novickim blakus bija, ja Novickis bija izteikti pirmā vijola, jā, ja Novickis bija... Čels numur viens un apkārt tur bija spēlētāji, nu arī daudz citu veterāni, tur Terijs, Merijons, Chandlers, Kīts, ja, kurš pilnībā nu, pārveidoja savu spēli kā spēlētājs, ja. Tad, nu, viņas ar to pašu Porziņu, viņam tomēr blakus ir Čels, kurš ir, nu, ja vien viņam nav 20 lieka kilogramu, ja, tad viņš top 5 vecs visā līgā, ja, un tādā ziņā. Bet, nu, tas ir, kā, nu, tas ir, šis gluži mēs te, protams, gan jau arī skatās kā jaunāku bērnu, bet, nu, es te tad negluži ģimenes trenerī, bet Novickis sabonu salīdzināt ar Novickis, kas tā vēlās kā pirksta pimpa salīdzināt. Nu, jā. Izcils, nezinu, sabonu, man liekas, aizmainot uz Kingiem. Nu, Sabonis kā tāds, viņš vienkārši viņš nav baigi pārdodams, spēlētājs tīri skatoties. Nu, viņš nav vienkārši, viņam nav baigā personība, viņš vienkārši ir ļoti zolīts spēlētājs. Un tieši Kingos viņa atrada komandā, kurai arī nekāda personība un identitāte nav. Nu, tā kā ir pilnīgi iespēja viņam tur nogrimt pazust tajā kaudzē, kas ir, varbūt nav sūda kaudze šoreiz, bet kaut kāda kaudze viņa ir, jā. Nu, mūs viņš nav pārliecinājis, Domantas nav pārliecinājis, viņš, ka viņš ir superzvaigznes kalibra spēlētājs, es domāju, nevienu. Nu, saproti, tie, nu, zin kā, Sakramento visu laiku ir tiek runāts par to, nu, ne jau vēl, bet par viņi it kā runāja, nu, par Ben Simmons, ja? Un tad ilgu laiku tiek runāts par to, kad, ai, nu, tā, kad tas bija pirms sezonas, ja, kad varēja domāt, ai, nu, viņi negrib tur Haliburtam dot viņi un tam līdzīgi, un tu te bējās, ka Haliburtam ir atdevuši pretī, lai es viņamtu sabotu. Tas, ka Philadelphia vairs negribēja mainīt, jo viņi apzinājās to, ka reāls scenārijs bija Hardens, jā, tas jau ir cits stāsts. Bet, nu, zin kā, aizmainīja, lai vērtu spēlētāju, ko Kārlēls īsti nevarēja atrast kopīgu valodu, bet, nu, Lavērts arī ir specifisks spēlētājs, jā, nu, kurš Clevelandā nodres, jo, nu, Cleveland ir tā komanda, kas tieši uz draiviem bija viena no vājākajām visā līgā, un daudzos citos spēles elementos viņa viss kārtībā, tad Lavērts iedot to struktūru tajā komandā, nu, kad viņš aizpildu to robu, skatājums, ja viņš nesāks viņu pildīt bišķi par daudz, jā, un sākt spēlēt tur bišķi hero ball, bet nu, gribētos domāt, ka bišķi labāka versija epizodiski būs nekā Laurī Markkanens pa 3. Tas tā kā ideoloģiski varētu būt ok, bet es ne ceturtās ceturtais izskaņā otrajā raundā playoffos, es nezinu vai. Redzēt, nu es saku, Davai parunāsimies par Sakramento vispār, teiksim, to filozofiju, viņi to play-in grib dabūt vai ko viņi? Ko viņi grib dabūt vispār ar šo mājiņu? Tas, ir liels, tas ir jautājums, man liekas, kas tas ir līgā jau cik gads. Tas ir jautājums, drīzāk. Nē, bet redzi, ja Indiānai viss ir skaidrs, viņi var pārbūt aizsīt kaut kādu, nu viņiem kaut ko dar. Bet Sakramento reāli vēl var tikt play-offā iekšā. Un tā pēdējā spēle, viņi parādīja diezgan labu basketbolu. Es nesaprotu, ko viņi šo grib darīt. Viņi ir aizmainījuši iespējams vienu no talentīgākajiem spēlētājiem, kas viņiem ir nonācis. Nē, nu, kas pie viņiem kā ir nonācis ar draftu pēdējo gadu laikā, kuram vēl ir rookie kontrakts, kur pēc rookie kontrakta teorētiski viņi var kontrolēt vēl 5 gadus spēlētāju, kur pēc tā kā runām, kuram patiesībā patīk pati pilsēta Sakramento kā tāda, ja, kas nav no tām štelēm, kas ir ļoti raksturīgi iezīme. Viņiem visiem naudu patīk, nevis pilsētas. Ja tu nemaksās naudu, viņiem tā pilsēta uzreiz nepatīk. Saprāt, tev, ja mēs runājam par naudas konceptu, ja, tad dzīvot Kalifornijā, nu, tas ir dārgs prieks, ja, salīdzinot. Ja, nu, tur ir tomēr lielākie nodokļi tieši, nu, bagātajiem un tam līdzīgi. Tā kā
Ar to ir jāreikinās, ja, kad tā nav gluži paradīze dzīvot Kalifornijā, bet fakts kā tāds, ka spēlētājs, kuram patīk gan pilsēta, kuru tu vari kontrolēt no savā būtībā ar līgumu vēl vairākus gadus priekšu, gan rookie deals, gan arī pēc tam 5 gadi pēc šī rookie deala, ja, tā kā nu, šī maiņa īsti nav izskaidrojama, jo nu, arī, nu, ko, nu, labi, nu, sabonis. Nu, lai tikai varētu pateikt, kad jūs stievainieši All-Stāri, nu, spēlētā, kurš ir bijis All-Stāri spēlētājs. Ja? Nu, viss ir kārtībā. Vai viņš uz doto brīdi padara komandu labāk? Nu, grūti pateikt. Tagad, nu, ko viņi tur bija tā 4 komandu maiņa, ko viņi tur pretī dabūja? Viņi dabūja DiVincenzo, nu, kas nav slikti. Jā, Trejs Lails, tas ir kārtējies tāds 4. Numurs, kurš ir spēlējis visās komandās un pēc kārtas un nevienā īsti neturās. George Jacksons arī augsts draft picks, bet neko no sevis līdz šim nav, nu, nav spējis realizēt savu potenciālu. Nu, vienīgais viņi tikuši no galvas sāpēm vaļā, kas ir Beglijs. Ja? Beglijam sens jau bija sagatavojis, jau kaut kā Jersey laikam saredzēja bildi, jau bija gatavs. Viņam jau tur no ģimenes iekšpuses jau bija mēģinājis cik gadus viņam iztumt ārā. Nu, es domāju, mēs tagad redzēsim, ka Beglijs arī Detroitā nespīdēs, bet, nu, tas tā ir... Tā nav vieta, kur viņa problēma jau nav tas, ka būtu talants. Viņa problēma ir tas, ka, nu, pieejamība, jā, nu, ka tu esi visu laiku traumāts. Tas arī ir viss, nu, protams... Tas ir divats labāk zin. Divats vislabāk zin pa Beglijs. Divats, jā, nu, malāts. Mēs varam varbūt... mēs varam varbūt kustēties nedaudz uz maiņu, kas notika un kas, kuri nedaudz iesaista arī kaut kādā veidā varētu būt latviešiem uz maiņu, kur Spurs ieguva Goran Dragic, kur baumo, kad Spurs izpirks Goran Dragic līgumu un viņš iespējams parakstīs līgumu ar Mavs. Kāds jums domas par to? Dončičam nav ar ko iedzert? Nu, bet beidzot būs ar ko iedzert, tur jau tā lieta, nu. Es jau vienmēr esmu izteicies, ka ja tas tiks izdarīts, nu, tad Dončič loma klubā ir nenormāla, ja viņš var, teiksim, sev draugu atrast, zinu, un tad tā kā sieviešu VNBA tur, kur vajadzīgi, nu, zin kā, tur lesbietis ir pilns, un tad tur, ja tā draudzene neieliek numurā vai neieliek komandā, tad tur, zini, ir baigās problēmas. Šeit izskatās, ka pēc kaut kā tā ir. Zini. Nu, Dragič jau vairs nav spēlētājs. Nu, nav viņš vairs spēlētājs. Pirmkārt, viņa loma jau ir nedaudz cita. Jā. Ja tagad Dallas ir pieņēmusi to lēmumu, kad klūk sākums sastāvs ir pietiekami normāli nokomplektēts, ka Bransons iespējams kopā ar Dragiču, ja, nevis kopā ar Dončiču sākums sastāvā, tad viņiem tas vecis, kas nāks no soliņa šajā gadījumā, kas varētu būt Dragičs, kur loma ir būt kā, jā, tam spētam veidotājam, ko viņi meklē visu laiku, viņi jau, nu, viņi meklē to, kā angliski, secondary creator, ja, kas var spēlēt gan kopā ar Dončiču, gan kas var spēlēt individuāli bez Dončiču, kas var veidot to komandas spēli, ja tā loma viņam ir sakojoša. Viņš spēlē par minimālo kontraktu Dallasā, priekš Dallas tas ir savā būtībā maz riska procents. Otrs, tu tomēr iegūsti solidu veterānu, kurš nav tur, zin kā, ar pirmo dienu. Traumēt. Viņš jau zonā spēlēs. Nu jā, tur jau tā lieta. Viņam ir kāds laiks bijis, lai dabūtu visu sevi, nu, tā kā veselību apakaļ. Un tur interesanti arī paslīties no Spurs skatu punktu. Nu, tomēr Spurs no kopš 2014. Gada laikam nebija nevienu sezonas laikā aizmainījus. Kāds laiks viņš pagājis. Viņiem jau reku, te jau ir vairākas maiņas. Kas tagad ir? Viņi tagad viņa maiņa, reku, viņa aizmainīja White uz Boston arī. Jā. Ko viņi dabūja? Josh Richardson un Romeo Langford. Nu, Staigātāji Richardson, ja? Nu, Richardsons, es nezinu, viņš tur nākotnes plānos noteikti neietopst Langfords. Nu, tas ir tāds, nu, mēs varam paskatīties, kas ir jāpriekš San Antonijā, nu, tajā ārējā līnijā. Viņiem čalas numur viens, tas ir Johnsons, ja? Viņiem savā būtībā, nu, Dragičs nav guži tas. Tas čalis, par ko, es domāju, ka par ko viņi tur baigi satraucās, kā
ka viņiem tur vajag nākotnē vai nevajag. Ja, nu viņiem ir Marejs arī, nu jau projām, tas nekur nav pazudis. Ja, tie ir tie divi čaļi, ap kuriem viņi veidos to varbūt visdrīzāk to savas komandas nākotni. Ja. Un nav jau tā, ka arī nu, vaina mazums. Nu, nesaka nehop, kad viņi var paturēt to pašu Dragiču kā veterānu, lai varētu arī mēģināt tikt plainā. Jo nu, tas jau nav gluži pilnīgi neiespējami. Jo, nu, iespējas jau viņiem tur ir. Nu, cik tur pāris spēles, tur Portland izstās, ka vairs necīnīsies ne par ko. Jā. Tā pati Sacramento izstās, ka viņi tur arī, manuprāt, nu, es tādu neko baigi no viņiem nesagaidu nākotnē. Tā kā, nu. Viņiem beidzot ir All-Stars. Draymond vietā tika izvēlēts DeJounte Murray. Nu. Kopš Aldridža laikiem nekas tāds nav bijis. Nu, tur kaut kāda pārbūvīta beidzot sākās. Jā. Runājot par San Antonio tikšanu plēnā, nu viņiem šobrīd mani Lakeri, un, bet nu, vispirms Pelicans. Aizmirst, Lakeriem tie ir šitā, viņiem vajag šitā ķemeros. Es tevis negribu par Lakeriem runāt, godīgi sakot. Tas ir pēdējais. Tu nepiemini viņu. Nepiemini, klausies. Tas, kas... Es gribu jūs paprasīt par CJ McCollumu, un vai viņš pacels Pelicans, un vai mēs redzēsim Zion un notievējuši šo sezonu vēl. Tas ir interesanti. Zajā notievējuši šo zonu, es uzreiz varu atbildēt. tur iespējamība ir diezgan minimāla. Es piekrītu, es esmu bijis New Orleanā vairāk kārt savā dzīvē, un nu, tā ir vieta, kur notievēt ir sarežģīta. Nē, zin kā, viņa Zajā problēma jau nav, ok, New Orleanā noteikti ir viena no problēmām, jo viss sēdēns un pamlīdzīgi skaidrs, jo, nu, Ne jau vēl tie Luizijāni tiek uzskatīt par nu, tādu normālu, nu, pa vienu no tiem kulinārijas pēļu štatiem, jā, Amerikā līdz ar to. Un par to, nu, protams, tā nav tā labākā vieta, kur tādam čalim nonākt lielu masu, kur vajag uzturēt un patīk ēst, jā. Bet pēc visiem nostāstiem viņš nav nekāds baigais darbrūķis. Līdz ar to, nu, tas ir tāds... Viņš strādās, vecīt, viņš ātri... Traumas dabūs, viņš sāks strādāt. Nē, ar karotu un dakšņu pie šķīvi viņš strādā. Mēs no nezinām, ko viņš tur dara. Kā? Paga. Paskaties uz viņu. Ar karotu un dakšņu pie šķīvi viņš 100 punkti labi strādā. Svaros un treniņos, tas jau, protams, diskutables jautājums, cik labi viņš strādā. Bet, nu, cik ja labi, mēs bet to... dzīvojam sapri pasaulē un Zions spēlē šogad. Nu, ne šogad, bet nākamgad, piemēram. Kā izskatās Pelicans? Varbūt nerunājot vienkārši tā kā, vai viņiem ir kaut kāds upsides? Kā izskatās lielais trīnieks? CJ, Zions un Ingrams. Kā izskatās? Ir lielais trīnieks vai nav? Tur ir lielais vieninieks un divi skali, bet... bet zini kā, nu... Tik līdz tevi komandā tāds Zions Williamsons, jā, nu, un ja viņš spēlē, nu, viņš ir no tiem spēlētājiem, nu, kas vienkārši maina to visu dinamiku tajā komandā, jā, līdz ar to, tas, kad viņi iegūst uzbrukumā, protams, potenciāli, jā, kas ir McCollums, kurš tādi tipi spēlētājs, protams, viņiem, nu, trūkst, kurš var arī paņemt uz sevi, kurš var iemest, jo šobrīd, nu, pēc tie esošā modeļa bez Williamsona, Viss spēle balstās tikai un vienīgi uz Ingram, jā, nu, kad viņš ir laukumā, tad tas uzbrukums vēl ir normāls, tiklīdz viņi nebija laukumā, tad tas uzbrukums bija katastrofāls. Ir skaidrs, ka tās minūtes tik sliktas tādas, kad McCollums arī spēlēs diezgan daudz bez Ingram, ir tāpēc, lai nebūtu tas krītums. Arī bez tā paša Williamsona, tas, ko New Orleans, tas, ko Pelicans arī centīsies izdarīt, ir... Nu, tik tajā plēnā, jā. Nu, viņi ir tajā desmitajā vietā uz doto brīdi jautājums, vai viņi var noturēties un tā, jā. Bet, nu, tas ir viņi ir tikuši vaļā no pāris spēlētājiem, jā, kas varbūt sevi līdz šim nav attaisnojuši, uz ko varbūt bija tādas lielākas cerības. Bet savā būtībā šīs maiņas esence ir vairāk vai mazāk Josh Harts pret, nu, Tā kā, nu, McCollum, jā, nu, tās, nu, tur ir draft izvēles un vēl kaut kas tur iet ārā iekšā, jā, nu, ja tu mēģini tikt playoffos, ja tu mēģini domāt par to, tad tās draft izvēles tev tur ir bijušas, nebijušas, jā. Ir īpaši, jā, tev ir jāizvēlās pirmajā kārtā tajā otrajā pusē, un tavs tas
Tas track records ir tāds, ka nu, tā nav īsti neviena spīdekļa, ko parādīt. Ja? Tas ir cits stāsts. Toronto, piemēram, ja viņi tev mainītu tur kaut kādu draftu izvēlu 20. Numuros, tu padomā trīs reizes, ja? Nu, cik ļoti viņi to grib darīt. Jo, nu, galā nu, viņi tomēr skatās un ir pierādījuši to, ka nu, viņi var atrast tos kvalitatīvās spēlētājus pirmās kārtas beigu daļā. Nu, tā kā, katrai komandai tas scouting departments, general managers ir savādāks. Nu, es saku, New Orleans, nu, ja Zions arī atgriezīsies sezonas otrajā pusē, nu, vienalga, nu, cik viņš liels tur būs, jā, bet, nu, nu, talants ir nežēlīgs, jā, un, un fakts, ka ar to viņa masu, cik viņš ir spējīgs ātri kustēties, ja kurā gadījumā ir spējīgs to vietu dabūt, nu, tas nav viegli, nedomājies to nākt. Tātad 290 vārciņas, tas ir cik mums 130 kaut kādu kilogramu rastīt, jā. Nu, Lats ar padus līdz stīpē. Bet es šogad ir īpaši šajā deadline'ā novēroju tieši to, cik tās, cik konceptuāli tā kā dīvaini dažreiz gadās, kad nu, tie ir tādām taustāmām vērtībām diezgan lēti izmaksāja CJ McCollums New Orleanē. Viņi aiztreidoja draftpiku, kur mēs nezinām, kāds viņš būs. Bet par lielam tā ideja, ka tu Josh Hart to Nikhil Alexander Walker aizmaini pret Fringe All-Star, kas ir CJ McCollums, tas tā ir baigā uzvara un baigi šitādas robas atrast bieži negadās. Zini kā, nu, pagaidām uzvara priekš New Orleans. Nu, tā ir arī tas jautājums. Nu, tas ir kā Fringe All-Stars, bet nu, viņš ir caurums otrā laukuma galā. Nu, tas tā kā, nu, viņš ir sietiņš, nu, savā nu, būtībā. Nu, vēl tī Portlanda nerealizējās, jā, šos gadus. Nu, nē, nē, nu, tur jau tā štēla, nu, ka viņš ir cārums otrā galā, jā, nu, un tev tu iegūsti kaut ko pilnīgi citu labu. Aleksandru Walker viņu jau aizmainīja tur, jau nākamajā darījumā tālāk, līdz ar to viņš nemaz tur nav, nu, un, un otrs ir tas, kad, nu, kāpēc viņa aizmainīja McCollum, tāpēc, kad Simmons tomēr, Anthony Simmons, kad viņš tomēr arī nu, sāk realizēt savu potenciālu, jo par viņu arī runāja, kā par čalkušu vāru, nu, viņš vienīgi līgā ienāca savā laikā, nu, tik smalks, cik varēja viens puika būt, jā, nu, un tev tomēr paiet laiks, muskuļu masa gluži nav, tas, kad vai ātri uzskačāšos, piedzīšos, jā, bet tas arī tev ir jādomā par to funkcionālo sagatavot. Zionam vajadzēja nokonsultēt Simons. Nu, nē, nevajadzētu. Tas labi nevajadzētu. kamēr tiek pie vārda, bet vispār visiem, kas pieslēgušies, nebaidaties saspiest tos laikus. YouTube'ā tas mums palīdzēs. Tas palīdzēs varbūt kādam vēl atrast, kas meklē NBA trade deadline'a. Tiešraides, vēl lieta, kas man ir piezīmēta, un man jāsaka ir sveiciens man fantasy drafta komisāram, Priedes kungam, 31. Dzimšanas dienā, es viņam apsolīju viņu apsveikt, un man jāatzīmē, ka Kandava nacionālajā līgā ir 13-0 šogad. Tā. Turpinām. San Antonio, jau. It kā parādījās tāds, paklausties, tāds piedāvājums, kad PJ Washington, Kai Jones un pirmais rauns pret Jakobu Pelti. Tāds variants parādās, kad varētu būt. Redz, ka San Antonio kaut ko dara. Nu, viņa maisa. Nu, tas ir variants, bet nē, nu, reku, Charlotte tikko dabūja Harrell, jā. Nu, jā. Charlotte iemainīja Harrell no Washingtons, tā kā jautājums, vai viņi meklēs vēl vienu, vai viņi skatīsies uz vēl vienu garo, jā, un tādā ziņā, nu. Bet it kā ir aizmainīja, nu, atlaists ir Michaels Carters Williams, tur Timam laiks ir vieta parādās armī. Aiziet. Tieši kur viņam parādās. Lando! nē, no Orlando ir, nu, Florida ir silti, nu, tur vienmēr vieta var atrast, jā, tas ir skaidrs, vai komandā ir šobot. Rakstat, tie, kas skatās, skatītāji, rakstat savus jautājumus, mēs pieslēgsimies kaut kādos brīžos.
Vai Serge Ibaka papildina Milwaukee komandu, kā jums liekas? Ir? Jā, tas ir nākamais, ko mēs varam pieskatīties. Viņš Arvīda mīļākais spēlētājs. Pagaidi, viņš Serge Ibaka ir daļa no Toronto ar championship komandas, kas uzvarēja tajā sezonā, kas uzvarēja playoff prognozes spēlē. Tā kā Serge Ibaka ir malacis. Trojiks finālos salika. Viss skatībā. Tieši, tieši tas bija vajadzīgs, viss skatībā. Nē, bet Ibaks, tas kāpēc Milwaukee maina, Ibaku, ir skaidrs tas, ka viņi nezin, vai viņi dabūs Lopez atpakaļ, ļoti iespējams, ka šozonu viņi nedabūs atpakaļ, un Ibaka var plus mīnus pildīt tieši to pašu lomu, ko pilda Brooks Lopez, jā. Ka viņš varbūt tas stretch centrs, kurš var spēlēt, jā. Jā, viņš vairs nav tur tas atlētiskais vecis, kāds viņš bija OKC un tādā ziņā, bet no viņa to, tas arī netiks prasīts. Viņš vienkārši varbūt tas spēlētājs, kurš spēlēs centra pozīcijā, blakus Adetokumbo. Un, nu, tīri šī maiņa ir, nu, loģiska priekš viņiem, apzinoties to, ka varbūt viņi var nedabūt Lopez atpakaļ šo sezonu, bet viņi vismaz tādā veidā šo spēlētāju var realizēt kaut ko citu. Tas, ka viņi tur ir pazaudējuši, tas, ka viņi ir pazaudējuši tur DiVincenzo, jā, nu, it kā relatīvi nozīmīgs čals viņiem bija, bet nu arī DiVincenzo bija traumāts playoffos, jā, un viņi izcīnīja titulu arī bez viņa, tā kā, nu, Nav tik traki pie viņiem, nu, Lyles un Jackson, nu, tas ir tie čai, nu, kas tur... Viņiem tā, Bobijs Portis patīk, ka viņi klonu atrada viņiem, dubultoja. Sergija jāatrada. Nu, nē, tur tas ir bišķi savādāk. Tur viens ir tas, kurš, man liekas, ir tāds, tā kā, es nezinu, svaigi uzlādētām baterijām kustās visu laiku, jā, un mūžīgi aktīvs, tad baka ir nedaudz, nu, tomēr... savādāks, bet es saku, nu, viņi, tas, ka viņi tur ir pazaudējuši kaut kāds tur čaļus, nu, zinu, tas nav nekas tāds, bet, nu, skaties, nu, ja tu lasi to pilno maiņas breakdown, nu, okay, tur divas otrās kārtas izvēles, viss, nu, okay, bet, kad tev ieraksta klāt cash, tas ir pits, uzreiz pits nāk atpakaļ. Bet tev tas daudz, īstumā, daudz šogad ir darījumi, kur tīri, lai tiktu ārā no tā tur luxury tax un lai ietaupītu nu, kaut kāds 10 nu, miljonus. Tas ir biznesa dienas. Nē, nu, pasties, nu, tas ir Bostons maiņa ar Orlando, jā. Nu, tas ir tīri naudas deals, jā, nekas vairāk. Redzēsim, vai Oklahoma City kaut ko darīs, jā, jo viņi, cik viņi bija kaut kādi 20 miljonus salary floor. Tas ir tāds, kad no vienas puses ir, nu, no vienas puses var šķist, jā, no, kad, nu, kāpēc tev ir jāiemaina kaut kāda alga pretī, jo, nu, tad, bet, ja tu neiemaini, tad tos starpības starp grīdu un to, kur tev ir alga, tu izmaksā vienkārši saviem spēlētājiem, jā, nu, kas priekš spēlētājiem ir forši, priekš īpašniekiem, viņš tev trade deadline'ā iemaina čali, kurš nopelna tos 20 miljonus, nu, viņi maksās viņam algu, šos tikai daļu no tiem 20 miljoniem, kas viņam ir tajā kontraktā, kas ir uz sezonas atlikušo daļu. Nu, un plus vēl, ja tev kāds vēl piemetīs tur 3 miljonus kašā vēl klāt, lai tu paņem to dīlu, tas ir vēl foršāk, jā, nu, kas priekš īpašnieka, nu, no biznesa viedokļa, kāpēc izmaksāt 20 miljonus visam tīmam, ja tu var izmaksāt, piemēram, varbūt, nezinu, tur 8 miljonus kontraktā un vēl saņemt trīnīti no otras puses un bēst, tad tev izmaksās 5, jā. Tarp ir 15 miljonus. Nu, arī šito biznesmen... Dallasai vajag klausīties to, ko tu sāki. Dallasai vajag cash ietreidot. Viņiem vajag priekš uztur speciālistu Lukam un priekš jaunu fizioterapeitu KP. Tad viss būs kārtība. Okay. Nu, zini kā, KP nu, tur sākam, ir jautājums. Un... Sākam, jā. Nu, nē, nu, zini kā. Tas jau... Kas ko kam? Dallas jau... Es šaubos, ka Dallas atmaksā to Portugālu KP, jā. Nu, tas jau ir viņa paša izvēle. Jā. Kā, kas vispār jau... ir KP tur? Jā, Arvīd, kas ir KP? Viņš ir laimīgs cilvēks, viss kārtībā. Viņš ir laimīgs. Tu neiet runi, kāpēc viņš nespēlē? Nu, cik ilgi viņi tur apcels viss apkārt, ka viņš nespēlē? Nu, es domāju, visu karjeru, nu, bet tas jau... Es jau saku, nu, varbūt KP ir jābrauc vasarās, redz uz Rīgu un jāiet pie Gustava.
uz fizioterapiju. Un tad savedīs kārtībā, un beigās tad tev vilks līdzi ar visu ģimeni, tu varēsi dzīvot. Arvīd, bērnībā jāieliek bāze, tad nebūs traumas. Sākas. Un agrā specializācija. Nav jāizauk līdz 2.20. Nav jāizauk līdz 2.20. Nu jā, bet tas sākām 83, un man nav jācīnās ar visām šādām. Jā, klausies, no Vickiem bija 2.15. Tajā laikā, ko no Vickiem laida to zupu iekšā. 30 gadus tur spēlēs, un viņam traumas nebija. Ko jūs te runājat? Ko, kāds tas 2.20, 2.15? No Vickiem bija visu laiku savs personīgais treners, kas viņu trenē. Olgers. Jā. Bet jā, es nesaprotu, mums tā skepse par to, viņš tur viņam vajag fizioterapeitu. Nu nevar, saprot, dzērājam jau nekas nepalīdzēs. Vai nu viņš dzers līdz galam vai nedzers. Nu nav variantu. Nu ja tu esi traumatisks, tu būsi vienmēr. Nu labi, labi. Bet ko darīt Kristapam tavuprāt? Kas viņam ir jādara? Viņam ir galvenais, kā saka, dzīvi dzīvot. Nu. Viņam, viņš nevar realizēt savus basketbola mērķus. A kas biedriņam pietrūk? Viņam viss bija, viņam vienu brīdi aizslēdzās viss, nu, un tā arī vēl nav atslēdzies vaļā. Nu, pēc būtības, viņš tagad varēja spēlēt. Viņš ir laimīgs. Pa to iet rūt, kad tu basketbolā nevar mērķus dabūt. Nu, iedomājies, kāpēc NBA spēlē basketbolu visu tur? Lai uzvarētu, lai tur gredzeni būtu. Nu, mūsējiem izskatās, ka galvenais kāds līgums ir noslēgts, jā, jo pārējais... Neiet uz priekšu. Bet kāds eksistenciāls jautājums, bet ko mēs gribam no Kristapa? Kas Kristapam ir jāizdara, kad mēs teiksim, o, Kristaps izdarīja visu ko vajag? Viņš jau ir izdarījis lielāko daļu. Nu, bļājens, viņš ir all-stars. Viņš ir tā kā viens no vadošajiem spēlētājiem. Viņš ir all-stars. Neredz tagad. Es iegāju apstījās, nav viņš. Šogad nav, bet vispār viņš ir. Valdi, nu tā kā New Yorkā viņš bija. To mēs neaizmirsīsim. Un to es bišķi piekrītu Rihardam, bet tāpat nav gana latvietim. Latvietim nav gana, Kristap ir kaut kas vēl jāizdara. Nē, mums latviešiem jau vispār kā tādiem patīk opozīcijā sēdēt un ritīgi viss nodirst. Nu tad sākam runāt pa Kyrie Irvingu, ko viņš vispār tur fucking dara. Nu tā kā viņš ceris laika New York savus tos vakcinācijas mandētus atcels un ka viņš varēs atkal spēlēt. Nu tur... Nu, jā, tas ir viss. Šajā brīdī mēs sākam par Nets Sixers trade runāt, jā. Nu, mēs varam runāt, jā. Pieskarties nedaudz, jā. Man ir divi jautājumi par šo treidu. Skatās 300 pār cilvēku, tā kā paldies visiem. Man ir kopā. Man ir tikai divi jautājumi. Pirmais jautājums. Vai Simons tagad uzreiz būs beigušās tās muguras hamstring un trauksmes problēmas? Un otrs jautājums. Vai Philadelphia ir pietiekami daudz striptīs klumu? Tie vienīgi man divi jautājumi. Nē, es nezinu, kas striptīs kuriem. Grūti pateikt. Nē, es tur bijis un nav gluži mana scēna, bet nu vairāk mazīt. Es tev pastāstīšu, ja tu nezin, es tev pastāstīšu. Man vēl nestāstīt, man neinteresē, man viss skārtībā. Nē, nu, zin kā, par Simons jau arī tik runāts, tik arī uzreiz pēc mājiņas nāca arī ziņa sērā, kad... Pirmkārt, ka Bruklina viņu centīsies integrēt pakāpeniski tajā tīmā iekšā, nu, kas, ok. Un, ka viņš turpinās strādāt tur ar savu terapeitu, tīri ar visu, tas ar mental health un tamlīdzīgi līdz ar to. Līdz ar to, nu, tā kā, tas, es domāju, atbild uz šo jautājumu, kad pirmkārt, tas nenotiks visdrīzāk uzreiz, tas būs pakāpenisks process un tādā ziņā, jā, jo, nu, vai tik nav tā, kad kas tur tajā grafikā viņi tad darās? Kur tur bija? Jā. Vai tik viņi tur nespēlē tūlīt kaut ko drīz savā starpā? Jā, viņi... Kurš tur bija? Bija viņa spēle kaut kad tūlīt ir. Nav tik traki, nē, nav tik tūlīt. Tas ir 11. mērķis, tā kā... Nā, 11. marta, es redzēju, man nezinu, kāpēc šķita, ka kaut kad tu līti ir tā kā... Man arī likās, ka februārī es redzēju, jā. Mēnesis laika, pirmkārt tā spēle, tur ir Philadelphia, nu, ja pēc mēneša gribētu es domāt, ka, protams, viņš jau būs tajā stadijā, kad viņš varēs spēlēt, jā. Īsti tur back-to-back nav. Tā spēle ir TNT mačs,
kas ir nacionāla, nu, tā kā nacionāla televīzija tiek rāda, kas automātiski ir iestājās tas mandāts par to, ka tu nevari, nu, uz šīm spēlēm īsti tāpat vien vienkārši atsēdināt spēlētāju malā, uz ko līga skatās tādu, nu, jo tomēr tas ir viņa tāds prime produkts. Maiņa notikusi. No. Divindī uz Dallasa. Wow! Porziņas uz Wizards. Vēl nav. Rakstīt tikai, nu, ka Šems scenārija. Kā jūs apmēram dabūnat? Ko tas nozīmē? Tagad mēs varam runāt. Lūdzu, tur Ben Simmons. Jo! KP, veci! Nē! Latviešu vienā komandā. Cuban, Mark Cuban, ko tu dari? Dievs! Pagaidu! Tālāk! Pilnīgi tirpīgs pārskrēja pār kauliem. Paga, nu, labi, ko? Tas ir jau oficiāli? Viss? Nu, viss sākās. Es varu teicu, ka aizmainīs Porziņu. Viens pret Dinvidiju, jūs tiešām? Nu, nē, nu, tur detaļas noteikti ir. Tur jāskatās tagad arī Vouch. Nu, ko es teicu, ka Porziņu aizmainīs no Dallas? Ok. Porziņu pret Dinvidiju un Bertām. Visu nosaka Dončiņš. Samainīja vietām? Jā. Nu, nē, ko? Ko? Klausmu! Nu, lūk, tad kas mēs runājam notiek? Par Harden Simons, vai mēs pieskarojamies jau šādā? Nē, kas notiek? Ko? Paklausies, Dončiņš nosaka komandu. Kā jūs to nesaprotat? Jūs visu laiku tur tirinaties. Nu, Dončiņš nosaka. Dončiņš visu laiku. Nu, nevis vadī, Dončiņš. Neviens nevienā brīdī neteica, ka viņš nenosaka. Vienkārši stāsts vienkārši par to, ka šobrīd divi latvieši tiek vienā maiņā tiek samainīt vietā. Tas vismaz, es domāju, tas vismaz dzīvošanas problēmas viņiem atrisina. Es domāju, tur var sarunāt, jā, kad... Jā, mēs līdz naktī laidīsim šodien. Nē, nu... Nav nekas, zin kā, priekš manis tas nav nekas jauns, es līdz 3-4 naktī strādāju diezgan regulāri, tā kā mēs varam baukt, jā, manas iespējas to darīt ir te, bet... Dallas čempions! Nu, Latvietim tituls, tad nav viss skatībā. Tad, ko mēs tur par to Dragiču runājām, tagad jau nav vairs iet. Nu, palielam viņš ir iet Nē, tagad Dragiči... Dončiš, Dročiči un Dragiči. Nē, tagad... Nē, tur ir tā štela, ka... Nu, varēs viņš Dragič... lamāt tev. Nu, beidzot. Nu, ko nozīmē, varēs lamāt? Nu, beidzot. Spēlēs. Nu, viss skatībā. Tur varēs lamāt vai ne, varēs... Bet nē, skaties, nu, Bartāns ļoti labi iedurās Dallasa. Pirmkārt, viņiem izkrit ārā Hardvejs, kas ir tas viņu šūters un snaipers, kas viņiem ir nepieciešams. Es domāju, pie Harden un Simons mēs atgriezīsimies vēlāk, bet es domāju, nu, šis karstais kartupels, par ko ir jārunāt tagad un tūlīt, jā. Es domāju, visi pēc kārtas valdu varētu ietvītot 5 reizes vēlreiz, jā, ar 20 vai cik tev tur tūkstoši, kas sako tā. Tvītojam, aizparādam. Lai viņi nāk, bet štēl ir tajā, kad Bertāns ļoti labi iedarās tajā, jā, nu, aizsardzība tur ir cits jautājums, bet tas varbūt... Arvīd, beidz par to basketbolu runāt, davai norunāsim vienu, Porziņš ir zvaigzne. Un viņš nomainās pret Divindi un Bertām, tad viņi ir kaut kur līdzīgi. Pēc būtības, nu, kā var super zvaigzni aizlainīt prom? Nu, tajā brīdī, kad sakrīt... Tur jau vēl ir jautājums par detaļām. Kontrakti visi saiet kopā, jā, jautājums par detaļām. Vai Vašingtona to sūta pretī kaut kādus maiņas, nu, nevis maiņas, bet draft picks un tam līdzīgi, jā. Otrais draft picks no Wizards vēl nāk līdzi. Nu, ok, tad īsti neko, jā. Nē, bet te jau, tas, ka Porziņas ir zvaigzni, viņš varbūt tajā brīdī, ja viņš spēlē laukumā, tā ka viņš nespēlē, tad es zin kā, nu, var, tad vienīgā iespēja, kur viņam ir būt par zvaigzni, jā, var, lai cik tas dzeltam neskanētu, jā, tad tā ir guļamista, vai kaut kas tam netiks, jā. Arvīd, parunāsies, kāpēc Porziņa aizmainīja? Arvīd, kāpēc Porziņa aizmainīja? Tāpēc, ka pirmkārt, nu, viens no... Tu tā teici, ka neaizmainīs viņu. Tu tā teici, ka tur Porziņas čempions būs ar viņu kopā, Dončiņš pakaļ viens otram bučos. Nu, nekas nesanā.
Šitas ir Kubans iemīlējies, da diršviņi tur viss. Tas Kubans lielais nemainītais. Nu, ko jūs man stāstat? Neviens nezina Ameriku. Amerikā jo vairāk liela, jo rītā būs šāviens no mugurpuses. Nu, ko jūs man stāstat? Valdus tiesu nevar laist. Viņš reāli pļūtī par kaut ko, kas reāli dzīvē nav noticis. Trātu. Valdu tiesā laist nevar, jā, tas ir skaidrs. Jo viņš vienkārši sevi implicēs, un tad beigās sanāks sēdēt vēl kaut kur, jā, ir tikai tāpēc. Bet, nē, nu, es, labi, mēs esam runāt par basketbolu vai vēl kaut ko, bet jebkurā gadījumā. Šī maiņa no Dallas perspektīvas, jā, Dončiš ar Porziņu basketbola ziņā īsti nestrādāja kopā. Nu, nestrādāja, lai kā arī sākumā šķiet, ka tas būs perfekts risinājums. Ka viņi varēs savā starpā spēlēt pick and pops un kas tik vēl, nē, un tur hip-hops un vēl kaut kas, jā, tas nestrādāja. Nu, beigās nesanāca ne ar Kārlā, ne ar Kidu, tur tas neizdevās, jā. Nu, tā vietā, lai censtos tur to savā būtībā turpināt eksperimentu un mēģināt mocīties, varbūt vēl tur gadu, divus un vēl kaut ko, jā, nu, ko viņi ir izdarījuši? Viņi ir ieguvuši Dinvidiju personā, lai arī šī viņam nav tā komanda veiksmīgā, jā, un kur tik runāts par to, ka viņš nepatīk komandas biedriem Vašingtonā. Nu, jautājums, kuram komandas biedriem varbūt viņš nepatīk Bīlam un tādā ziņā. Bet tas, ko viņi ir ieguvuši to, tā saka, secondary creator, kas viņam ir vajadzīgs. Viņš nāks no soliņa, viņš būs tas sastais veids, kurš varēs uz sevi ņemt tās minūtes, ko līdz šim tā kā uzspied varbūt Bransonam. Kuram ar savu, tur nezinu, metru 78 augumu, ja tur NBA to ir grūti varbūt darīt, bet tādam pašam Dinvidiem tas būs bišķi savādāk. Plus viņi ir iegūši Bertānu, kurš var spēt, kuram bumbu nevajag, jā, nu, kurš var skriet caur tiem blokiem un tam līdzīgi, jā, man patika, kas tagad pēdējā, tagad vakar gramā skraidīja apkārt, kā Duncan's Robinson's skrien bez bumbas un kustās, jā, un viens tamlīdzīgi. Viens kā Gustavs kraukļos. Nu, jūs tādu acīti neesat redzējuši. Valdīt, tev jānāk trenēt mums. Nu, dienas beigās, man liekas, nu, Mavericks ir uzvarētāji šajā treidā. Nu, tīri skatoties nu, uz papīru. Es neteiktu, ka viņi ir uzvarētāji. Tāpēc, ka ko viņi ir uzvarējuši? Mavericks ir miskasti. Nē, tāpēc, ka Valdim ir, man liekas, miskasts komandu. Valdis teica, ka viņi samainīsies dzīvesvietām teorētiski. Ja, tagad man interesē, ko Dāvis, kādu manuālu Dāvis iedos KP tagad, kā ar Denijam D tik galā. Viņi ar dzīvokļiem samainīs. Ja Porziņš spēlēs, tad Porziņš būs pirmā vijola. Pavisam vienkārši, jo Bīls taisīs to operāciju, jā. Kā rezultātā, nu, tas ir viens. Tad Porziņiem ir iespēja atkal, nu, tu esi pirmā vijola. Arī beidz filozofiju. Es uzrakstīju, ka Twitterī, ka KP karjera ir beigusies. Nu, tu piekrīti. Kāda beigusies? Kāds sakars, Valdi, viņa beigusies? No kurienes viņa beigusies? Viņa varbūt tikai sākusies. Es jau saku, viņiem ir beigusies. Paklausies. Kā viņi? Paklausies. Viņu neusticība. Zini, ko nozīmē spēlētāja neusticība, ja maina? Visus Westbrooks mainīja, viņš jau no Wizardiem, vēl nav aizmainīts, viņš jau tikai tagad sāk spēlēt, mēs jau redzēsim, kāds viņš būs beidzot Wizardos, nu varbūt. Pret Mavericks, jā, nu, pret Mavericks ir kā ir, nu, tur tāds, es arī nebiju gaidījis, kad Cubans kaut ko tādu kārtu izspēlēs, un tur Latvija pret Latviju. Es, nu, reāli pārsteigts. Nu, redzi, arī, nu, Marks Stēns arī raksta, nu, ka viss šito deadline day, nu, ka viss šito dienu Dallas ir centusies aizmainīt Porziņa līgumu. Tas nozīmē, ka Vašingtona noteikti nebija vienīgā komanda, ar ko viņi runājuši. Jā, respektīvi, ka viņi uz šo ir, ka viņš šo aizmainīt Porziņa ir bijis šīs dienas galvenais mērķis. Nu, respektīvi, vai tas bija pret Dinvidiju un Bertānu, vai tas bija pret, nezinu, John Collins Atlantā. Jā, un bet tā valoda aizmainīt Porziņa līgumu. Tas neizklausās labi. Nē, nu tas ir tur jātā štēle, kad viens ir
vai mums patīk Kristaps Porziņš kā basketbolists, kā spēlētājs, kā cilvēks, jā, bet vai mums patīk Kristaps Porziņš kā basketbolists, kā cilvēks, kuram jāmaksā 30 plus miljonu sezonā, jā. Tā ir tā štēle, jā. Arvī, tu pats teici, ka tie miljoni ir adekvāti, ko viņš saņem. Tu pats teici. Nesen teici. Nē, redzi, ir tā stepīga. Arvī, tad viņš te, nu, no viņa kratās prom. No viņa kratās prom. Nu, piedod man, noslēdz līgumu, kratās. Man ir, zin kā, ja mēs būtu, man liekas, ja mēs būtu studijā, tad es kaut ko mestu valdīju. Man savu monitoru žēl ir. Un tā. Bet. Es tev speciāli kaitināšu. Es zinu, tic man, es ļoti labi to saprotu. Mums 400 cilvēki skatās, vajag 500 tūkstot, 2000. Nu, tieši tāpēc. Vārdu, tu esi MVP. Bet, zin kā, katru spēlētā līgums savā būtībā vienmēr to skatīties uz to, kā adekvātu štēli, jo ja Dallas iespējams viņam nebūtu tajā sezonā maksājis maksimumu, kāds cits būtu maksājis maksimumu? Pavisam vienkārši, nu. Tas jau ir pagājis, un tas ir līgums, kas ir parakstīts, jā. Tas ir tā vēlās, kā tagad mēs varam runāt, vai Dāvi Bertām tie 16 miljonu sezonā ir adekvāts līgums. Pēc tā, ko no viņa prasīja Vašingtonā šīs pēdējās divas sezonas, tas nav adekvāts līgums. Tas bija adekvāts līgums. Priekš kā viņam prasīja. Maksā tad? Priekš kam slēdza viņa tādu līgumu, ja viņa neizmanto? Nu, man var apskaidrot. Nu, rekordu, lai aizmainītu. Nu, viņa neizmantoja, saglabāja, viņš ir vesels, viņa aizmaina. Ko tas nozīmē? Es sarunāju līgumu, man uzliek lielu līgumu un aizmainu. Nu, bet viņi tur nesaprot. Bet redz, tur ir tā starpības tad to, kad līgumu slēdz ģenerālmenedžers prezidents īpašnieks, jā, sastāv laukumā liek tomēr galvenais treneris, jā. Tā ir tā viena štēle, jā, jo ģenerālmenedžers tev var būvēt to komandu tur uz 3, 4, 5 gadiem uz priekšu. Galvenais treneris veido komandu apmēram uz nākamajām 48 minūtēm pēc savas būtības, jā. Jo viņam ir jādomā par savu pakaļu katru dienu, ja, un tādā ziņā, bet nu arī, nu tās Dāvi situācija mainījās kuro brīdī? Dāvi situācija mainījās tajā brīdī, kad tika iemainīts Russell Westbrooks, tas ir viens, jo tas automātiski nozīmē pilnīgi savādāku spēles dinamiku, ko mēs arī ar tevi pirms tās sezonas runājām, ka tas noteikti mainīs viņa lomu un mazinās viņa lomu, un pēc tam visas šīs draft izvēles un šī maiņa ar Lakeriem, kas atnes arvien vairāk spēlētājs, kas bija viņa pozīcija. Jā, nu. Un tā, nu, tagad zin kā es, ja mēs atslēdzamies no tā basketbola jautājuma, ir tā, nu, jā, pirmais jautājums, vai Kāls Kūzma sāks dot fashion tips Porziņam, jā, varbūt mēs sāksim redzēt, ka Porziņš ierodās uz spēlē, Vašingtonas spēlēm, es nezinu, kaut kādā pūkēm lācīšu džemperī, jā, un apspīlētās ādas biksēs, jā, nu, ko tu zini? Man ir jautājums, ko nu, jūsuprāt, nu, ko Vašingtona vai Vašingtonā šis pēdējais darījums, labi palikuši 10 minūtes, bet tas ir pēdējais, jo, nu, tagad mēs paskatāmies, tīri tās divi vadošie spēlētāji, nosedz 64 miljonus no kepa, vai netiks kustināt tālāk bīles? Bet tur, zin kā, tas māja, pirmkārt, pirmkārt, ar Bīlu, tu nezini, Bīls nospēlē šo sezonu un tamlīdzīgi, un ko viņš darīs nākotnēm, tur jāpastās, kāds ir viņa tas konta, kāda ir viņa tā kontrakta situācija, jā, jo, nu, vai tur viņš var domāt, kā parakstīt līgumu, un tā, nu, viņš jau visu laiku, viņš jau nevienā brīdī nav tur teicis to, ka viņš grib prom no Vašingtonas un tamlīdzīgi. Man liekas, ka viņam ir atbīt. Player opcija šogad. Arvīd, man ir ideja. Saucam cilvēks pie brīvības pieminiekļa, lai ņem savus cepurs, krēkls, Dallas dedzinam. Tad mēs varētu parādīt savu attieksmi. Pagai, Baldi, pagai, man ir kurš Čiltavs ir vispār? Tu liek vecīt, pažarnieki atbrauks, labāk neriskē. Jā, ja tu esi ofisā, tad tu prātīgi uzvedies. Tā, es velku vispār, es velku virsū. Es jūs nedziru tagad, bet es velku virsū par atvadām. Nē, tu jau sāc pasūtīt. Vispār godīgi sakot, kad mēs iesākām šito, nu, es nebiju gaidījis, kad Porziņš aizmanīs. Un Arvīd, vainīgs es tu, jo tu visu laiku man saki, ne, Dončičs, baigais pārīts. Vajadzēja paredzēt, pasties, viņi aizmainīja. Man intuīcija teica, bre, a tu man visu laiku no tēmas. Tāpēc lamāties.
Beidz lamāties. Nu, atzīst savus kļūdus. Nu, atzīst savus kļūdus. Man nav, man šī no, tas, ko dara ģenerāla menedžera, man ir pilnīgi tie kreisiem sāniem. Es tikai runāju par rezultātu. Pasties, mums taču vajadzētu paredzēt. Viņa aizmānīja Harelu projām. Harelam, tad, kad, nu, ja mēs salīdzinām visu to Porziņģa dinamiku, Porziņģis nonāca New Yorkā. Viņiem bija Travis Svērs. Viņiem bija sastais numurs. Pirms sākās sezonu, viņi viņu nahrinizēja. Porziņas varēja dabūt sastais numurs. Jā, pa sastais numurs grib parunāties. Es tūlīt pieslēgšu astrologus viens. Viņš tev izstāstīs pa sastais numurs. Tu esi baigi labs astrologs pats par sevi jau. Mums vairāk nevajag. Tad, kad Porziņa maini, aizmainījus Dallas, pretī nāca arī, kam tur bija sastais. Kāds tur? DeAndre Jordanam bija sastais numurs Dallasā. To arī aizsūtīja atpakaļ uz New York. Tātad Porziņas tika pie sastā numuru. Šodien pirms Dallas aizmainīja Porziņu uz Vašingtonu, Vašingtonu aizmainīja Harelu projām uz Charlotte. Harelam bija sastais numurs Vašingtonā. Viss saslēdzās. Redz, lūk tev, viss tev numerologi. Klausies, kur saslēdzās. Tu biji, kad Harelu aizmainīja? Tu nevarēji saprast, ka sastais numurs ir aizmainīts. Tu domāji, es visu savus dienas pavadu domājot, ar kādu numuru Harels spēlē komandas sastāv. Arvīts visu dienu čeko visu komandas sastos numurs. Tas ir tas, ka... Bet par Charlotte runājot, ak, Dievs, kā es būtu gribējis KP Charlotte redzēt kopā ar Lamelo. Jā, tā būtu labi. Tas būtu labi izrunāt. Bet, nu, tas... Bet vispār Washington, es nezinu. Dāvim būs jauns numurs. Dāvim būs jauns numurs, tas ir skaidrs. Klībers, jā. Varēs... Jā, viņš beidzot varēs spēlēt, viņš varēs spēlēt ar numuru, ko viņš laikā gribēs spēlēt. Tad ir dāvs varētu tad... sešu uzvilkt? Nē, viņš spēlēs 24. Tas ir pārliecināt. Tas ir, nu kā, nu, tas ir tā, nu, tas ir Kobe, un tomēr, viņš vien, man liekas, visu laiku gribēs spēlēt 24. Numuru. Vienkārši līdz šim viņam īsti tas nav sanācis. Un tagad 42. Numurs ir Leveram, kā rezultātā nu, tas ir aizņemts. Jā, līdz to viņš nevarēs izvēlēties. Tā kā, nu, viņš drīzāk varētu spēlēt ar 24. Numuru. Ja vien es nē, nu, es no galvas nezinu, varbūt Dallas ar 24. Numuru stāpo, kur grieztos un... Nē, viņiem... Badās ņēbu. Vai tu viņam vienīgais no retairotais Dirks, kā tur bija un Kobes? Nu, es nezinu, varbūt Šons Bredlīs. Kā jums liekas, Dallas pacēla savus griestus šīs sezonas ar šo, vai tieši tā kā... Nepiemin Dallas vai? Nē, es domāju, ka viņi pacēla savus griestus tā vienkārši iemesla dēļ, ka nu, tev ir vismaz tie spēlētāji, uz kuriem nu, tā štēla. Nu, es tieši šodien klausījos Dallas podcast, nu, kur bija tas mužīgais stāsts. Jā? Nu, Porzins nospēlē vienu spēlē, piecas nespēlē. Jā? Nu, kaut kā tam līdzīgi. Un, nu, ne, angliski tāds teiciens, best ability is availability. Ja? Nu, līdz ar to... Labākā spēja ir ko... pieejamība. Laikam nu, tā. Jā, nu, latviski tas neskan tā, ja? Bet, bet nu, tā ir tā viena no lietām, kas, kur Porziņam trūka, bet, nu, ja mēs skatāmies uz atkal uz to Vašingtons, kas tur Vašingtons sastāv, ja? Ņemot vērā to, ka tagad Bills ir ārā, jā, nu, tad ejot cauri pa tiem plauktiņiem, nu, tur nav tā, ka kad ir, nu, savā būtībā Porziņas ir čals numur viens šo zonu. Atlikšo sezonu daļu. Jā, višiņ, pieslēgsimies, ko skatītāji. Esam 481 cilvēks, mums skatās, mums... Rekur ir atraduši, arī mavas ir iemūžinājuši 12, 15, 22 un 41, bet iepriekš bija kaut kas arī, kad par godu Kobim 24, man liekas, ir iemūžināts. Kaut ko tādu atcerās arī, man liekas, jā. Nu, tad daudz nespēlēs 24, tad viņš iespējams savukārt spēlēs, ko 44, man liekas, viņš kaut kur savā laikā Eiropā 44 jau ir spēlējis, vai kaut kā tam līdzīgi. Nu, viņa tas princips ir astotnieks, nu, tur 2x4, 4x2, 4 plus 4, nu, es pieļauju domu, ka viņš to izvēlēsies, jo astotais numurs ir Joshon Greenam. Nu, tā kā Valdim patīk, nu, es vienkārši, nu, tas, ko es dzirdēju no citiem cilvēkiem, nu, ka tas viss grozās ar to astoņu, jā, un vai tas ir astotais numurs. Infinitīs, kaut kas tur ir ar tiem Infinitī, vai ne? Kaut kas ir astoņnieks, tas ir apsinā, jā, ne? Jo, man ir baigi interesanta ideja, kāpēc KP ir Vašingtonā. Nu, lai tāda nenopietnāk mēs te... Nopietnāk mēs analīzi taisīsim tad, ka viss sastāvs saliksim. Nu, tajās plauktiņos. Pagaidām, paklausies, es Latvijas valdības vietā ieliku KP pa sūtni,
Amerikas Savienotās valstīs. Viņš varētu mierīgi prezentēt mūsu valsti un tikt pie gan ļoti vienkārši. Tā kā es domāju, ja Latvijā būtu mums, kā saka, gudri cilvēki, EP varētu politisko savu karjeru sākt. Tā kā es domāju, gan nav tas sliktākais variants. Tur pie Amerikas. Ko tu teiksi, Gustav? Nu, jā, tas ir kaut kas, kas būtu amerikāņiem raksturīgs, jā. Bet es domāju, ka KP par politiku, es gribētu domāt, ka viņš tur deg un nebāzīs uz mums pagaidām, bet Rihards sāk par komentāru sekciju runāt, un viens džeks man, es vienkārši es vienā brīdī sāku ņirkta klusumā, un tas bija highlights, viens iekomentēja LVČ maiņa, Dāvis Bērtāns pret Annu Sedakovu, un tas... Tā valde patīk. Sorry, man likās smieklīgi. Palās, es jau te biju spiečurēt. Tie, kas skatās, ļoti novērtēsim, ja uzspiedīsiet laiku tiešraidē, lai varētu vēl sapulcināt un dabūt visus 500 skatītājus un vēl vairāk. Turpiniet rakstīt komentārus, mēs viņus lasam, skatāmies, un ja ir kaut kas precīzs, bērns. Izskatās, ka lielākai daļai gan gribas par aizmainīto cilvēku otrām pusītēm runāt, bet nu, mēs varam turēties basketbola tēmās, cik vien varam. Jā, kāds grib par otrām pusītēm interesēties, visas iespējas iet sameklēt Instagramā un tomlīdzīgi pašiem un domāt, jo neko vairāk mēs piedāvāt nevaram jā, šajā kontekstā. Un tieši es patiesībā netaisos, man tas... Nu, cilvēki laimīgi viss, lai viņiem prieks, nu, un līdz citu cilvēku guļam istabā, nu, tā jau, nu, zin kā, tas ir, tur ir vesela industrija uz to ir uzbūvēta, citu cilvēku guļam istabā, tā kā, nu, viss. Arvīd, vēl pa Bīli runājot, viņš vispār, tā kā, ir gatavs palikt komandā, varbūt tur sāksies kaut kādu pārbūvu, principā. Tas ir tas lielais nezināmais, nu, tur varbūt viņš ir gatavs, varbūt viņš nav gatavs, nu, tas ir atkarīgs no viņa, jā. Šis, nu, tas Gustavs rakstīja, nu, ka viņam laikam ir kā spēlētāja opcija tā, Wizards contracts. Ir kaut kas jauns, vēl 2 minūtes palik. Divas minūtes, tas tev ir uz papīru. Divas minūtes ir uz papīru, tev jārēdinās to, ka katru gadu tur vēl 2 stundas nāk iekšā kaut kādi dīli, kas ir... kas ir viss, nu, kas var viss mainīties, jā. Nu jā, nu reku, Bīlam nākam sezonam ir spādāja opcija 37 miljoni, jā, nu. Vai viņš skatās uz KP un saka, jā, es palikšu šeit vēl gadu, nu nezinu. Nē, nu tas ir viens jautājums, otrs ir tas, ka nu, viņš jau var neizmant, viņš jau var nepaņemt, nu, deklainot to spēlētāju opciju, bet viņš var parakstīt vienkārši pēc tam jaunu līgumu ar Washington, jā, uz 5 gadiem par kaut kādu tur maksimumu un tā, nu kā, tikai viss jau, nu, tā smiešanās jau tajās NBA aprindās jau arī ir par to, ka neviens nesaka, ka viņš grib projām pēc tā savu līgumu. Visi paraksta līgumu, un apmēram tad domā, kā tik no viņa ārā. Ja? Tas tā kā visi smējās par Zionu, ja, kad, ka, nu, sākumā runājot, ka viņš varētu pēc tiem 4 rookie gadiem jāpaņem to qualifying offer un pēc tam doties projām no New Orleans. Kaut gan, nu, tā starpība tomēr starp to un šito, jā, nu, tie ir 20 miljoni, ko tu atpakaļ nekad nevar dabūt, jā, no tā viedokļa. Bet Bīlam jau, nu, viņš jau varētu tikt pie normāla piķa. Tā kā man ir Daniels Taiss. Boston iegūst atkal savu pazudušo dēlu, kas ir Daniels Taiss, ir atpakaļ atnāca. Jā, tā kā Schroeders uz Houston pret Taiss. Tā kā Taiss zinām štēli tur. Pārbaudīt vērtību, zinās, kā iespēlēt, jā, nekur tālāk. Wow, jā, tas daudz pa Šrūderīti pasaka, ka tik ļoti komanda viņu vairs negribēja savā sastāvā. Nē, nu, saprot, tev ir stāsts, viņam ir tas līgums uz 6 miljoniem, uz ko Bostonu vienkārši apstāst, ka pirmkārt viņu nepaturēs, viņu pazaudē. Nu, līdz ar to tas mērķis nejā, tāpēc, ka viņiem Šrūders nepatika, vai viņiem viņu nevajadzēja. Ja, tas ir vairāk no tā, ka nezaudēt aktīvi, pretī kaut ko dabūt pret viņu, jo viņš aiziet projām, tā kā Boston ir virs kāpa,
nu, viņi nevar tā vietā neko dabūt. Respektīvi, viņi nevar neko iemainīt. Nu, neko pretī viņi nevarētu dabūt. Domāju, ka tā zābēt. Bija tā iniciatīva. Nu, es tā, nezinu, tā, vai tais papildina. Tas drīzāk ir tā kā vietas atbrīvošana varbūt vēl kādam saspičam. Ne, ne, te ir vēl viens arguments ir tajā, ka, ja tu tiec, tu aizmaini projām šodar, tas nozīmē, ka brats Stīvens vienkārši nostāda doku tajā pozīcijā, ka tev kāds no tiem jaunajiem vienkārši tad ir jāspēlē. Tev jāspēlē, tagad Pritčards ir vairāk. Ja? Nu, un, jo tā Bostonas galvenā problēma visu šos gadus ir bijusi ar to, ka visi daudz visā tie jaunie čeļi, ko jūs esat draftējuši, ietapējos vēlējos 11. 20. Un domlīdzīgi, un nav ne mazākās sajākas, ko viņi var izdarīt, tāpēc, ka neviens no viņiem īsti nekad nespēlē, tad spēlējot 10 minūtes katrā mačā, nu, tad es sūdu nevar izdarīt, jā, un parādīt un saprast, ko tu vispār esi vērts. Tā kā tā, nu, es nezinu, es tagad gaidīšu un skatīšos, nu, kas vairāk, kas būs, kā Porziņš, skatīšu, kas būs gatavs spēlēt laukumā Vašingtonas sastāvā, redzēt, kā tā viņa loma būs nu, kopā ar Bīlu, ja, jo tagad pirmkārt viņš, nu, viņš ir tajā situācijā, kur no Vašingtonas, nu, tāpat neviens neko negaida, ja. Viņi ir ārpus desmitnieku, viņi atpaliek uz otru spēli no Atlantas, skatāmies tās visas komandas, kas tur ir virs viņiem, ja, tās ir krietni labākas, ja, nu, skaidrs, ka tā Bruklins 9 zaudējuma sērija, viņus ir atmetusi no pirmās uz 8. Vietu, ja, bet ir skaidrs, ka Bruklins, nu, tie Austram ir tajā augšgalā, tur ir tik cieši sabāst kopā, ka tur pāris uzvērts spēles tev pacelt pilnīgi citā stratosfērā, ja, bet arī, nu, tāpat Washington, nu, 3-4 uzvars pēc kārtas, kādam Šarlotē vēl tā zaudējuma sērija turpinās, Atlants to pa nolažojās, un tad... Man viens jautājums ir tas tāds nedaudz pamainot tēmu un varbūt kaut kas tāds, kas vismaz 50% no šīs tiešraides dalībniekam varētu nepatikt, bet kā jūs komentētu, nu Lakers pilnīgāko neaktivitāti šajā maiņu periodā. Nu, kā, nu, viņiem vajadzēja kaut ko darīt. Ko dot. Nu, bet nu, kaut ko dot. Nu, kurš grib ar rīdzi? Nu, kaut ko. Nu, Avery LeBron var atdot. LeBron. LeBron. Nu, kaut ko tā kā var. Nē, nu, kaut ko tu teorētiski vai tai kaut ko vajadzēja? Lielāks jautājums, vai vajadzēja vispār? Vai, tā nu, kā, vai pirmkārt, mēģināt kaut ko saglābt šajā sezonā, piemēram, jā, nu, tādā ziņā. Un, nu, aizmainīt Westbrook, lai saņemt kādu citu problēmas pretī un tamlīdzīgi, jā, nu, tas būtu... Nu, nereāli, nu tādā ziņā. Vienīgais dīls, ko es, nu, reāli dzirdēju, nu, kas vienkārši fiziski šobrīd vairs neviespējams, un bija tas, ko, nu, ka teoretiski, ja Dallas izdomu būtu izdomājis to, kā ietaupīt naudu un varbūt atvērt sev kā brīvu aģentu logu nedaudz vēlāk, ir, respektīvi, piemēram, Porziņš un Hardaway pret Westbrook un Horton Tucker, jā, nu, tādā veidā Dallas tiek, nu, atbrīvo. Jā, viņi maksā vairāk Westbrookam, kas ir sliktāks kontrakts. Freedom arī prom. Mans draugs Freedom arī prom. Viss tā, nu, kas ir Freedoms, kur pazūd. Tas tik būtu kontest. Fit Westbrooks ar Dončiču, es to arī gribētu redzēt, jā. nē, nu, tas zin kā, nu, ka tu apzināji. Jūs to dabūji NS Freedom un Bruno Fernando. Vai kas arī būtu Bruno Fernando? Es gribēju teikt, vai kāds varētu pēc sejas Bruno Fernando atpazīt, jo man arī tāds, kas viņš pipars tāds nezināms. Tas ir Bruno Petersons, nu bija. Nā, nu, tas ir no tiem čaļiem, ko Čārlzam Barklijam parasti liek, who he play for. Jā. Un tomēr labi, viņam gan liek bišķi augstāks raudzes čaļus, tur viņš dabū, viņam jāmin ir tie 7. Līdz 9. Spēlētāji, jā, nevis tur 15. Čaļus uz soliņu. Jā, bet, nu, reku, te iznāca ārā, ka Lakeriem nebūs nekāda dīla šajā periodā izskatās, jā, kad viņi fokusēsies uz buyout, kas arī, nu, priekš viņiem, nu, tas nav nekas. Es saprotu, ka ir jāpārdzīvot, bet nu, tā, ka tev nav ko mainīt, tā nav ko mainīt, jā, nu, tādā. Es par to pašu.
Nevienam laikam nav. Nevienam nav laikam vajadzīgs Vesbruks. Visi sapratuši, ka tas ir tāds... Vesbrukam jāfinišē vispār karjeru. Jā? Mana vienīgā cerība bija tas 27. Gada piks, jo šobrīd izskatās, ka viņam varētu būt vērtība, jo Lakers visdrīzāk būs, ja viņi atkal free agency, ja nedabūs kaut kāds brīnums gatavs, tad viņi nebūs labā pozīcijā. Kā jau kāds atnāk pie viņiem? Nu viņiem, bija, nu viņiem bija tas, tur tas piks, Nans un Tēlins Hortons Tuckers. Nu tie bija vienīgie, ar ko viņi varēja tur grozīt, plus mīnus, kur ķipa bija kaut kāds interesants. Rihard, mums ir vairāk kā 500 cilvēku skatās. Lūdzu, pasakiet, paldies viņiem visiem. Paldies jums, ka jūs skatāties, cilvēki. Uzspiežat to laiku, lai mēs visu 600 savācam. Mēs tiešām to novērtējam. Tas ir tā kā zemstrīds basketbolā būtu notikusi. Nu, šitas ir, īstībā šitas ir. Nu, ja mēs atceramies pagājušā gada to trade, tas bija tik, nu tā kā pa pusē, nu reāli bija garlaicīgi. Tāds, tur nekas nenotika īsti. Un kad pēdējos gados vispār bijusi tāda tiešām interesantas trade deadlines. Un tagad, kad latvieši ir... Rihard, tici man, nākošu gadu būs tas pats. Jā, nē, nu cēl. Bieži vien trade deadlines. Uzliekat līkni uz šito. Vai latvieši tiks aizvainīgi nākamgad? Kāpēc? Tikai tāpēc, ka mēs organizējam. Tāpēc kaut kas notiek. Viens par protams, otru, jā. Protams. Atkal, stepsezonā atkal viņas samainīgs vietām, jā? Tik crazy deadlines, ka mēs pat par īstenībā trakāko knapu vispār pieskārāmies par Simonsiņu un Hārdenu. Jā, nu, tas jau zikā, mēs sakām par to runāt, un tad bišķi uzkrit. Porziņas uzkrit uz galvu. Atkal, nu. Tā nav jokot, jā. Kas ir Simons ar Hārdenu pret Bertānu un Porziņu? Nekas? Latvijas kontekstā tas ir nekas, jā. Nu, tādā ziņā. Nē, bet, nu, katrā ziņā jāsaka tā, ka tas pats Hārdens un Simons, nu, tas, protams, tas ir tas divas komandas uzreiz padara pilnīgi savādā. Nu, savā būtībā, jā, jo varbūt, nu, Bruklinā, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka, pirmkārt, viņi vairs neriskēja ar to, ka viņi pazaudēs Harden vienkārši tāpat. Jo tas bija ļoti liels risks, ka viņš būtu aizgājis projām. Tāpēc tas ir viens. Otrs, nu, tas, ka Simons šobrīd relatīvi var spēlēt ļoti daudz arī prom no bumbas. Tas gan ir jautājums, kā viņš tam visam pielāgosies, jo nu, tā nav tā viņa ierastākā loma, jo nu, viņš tomēr ir spēlējis ar bumbu daudz un atrodoties laukumā vienlaicīgi ar Kairī un ar Durantu ir jārēķinās ar to, ka nu, tie būs divi čaļi, kuriem arī vajag bumbu rokās. Ja? Un, tas ir pilnīgi cita dinamika. Tas, ko, piemēram, Bruklina vēl ir iegūst, tas ir sets Karīs, viens no labākajiem 3-punktu metējiem. Jā. Ja, ļoti iespējams, ka Haris Šozon varbūt arī neatgriezīsies laukumā, līdz ar to viņi aizpild šo robu, kas viņiem ir trūcis Šozon diezgan izteikti. Ja Haris sagriežās laukumā, tad, ja mēs saliekam sastāvu, ko viņi var uzlikt laukumā vienlaicīgi, Kairīs, Durants, Simons, Karīs un... Haris, ja. Nu, tad tā problēma ar to, ka varbūt Ben Simons nemet truļus vai nevar iemest truļus, tad īsti atkrīt. Jo, nu, tur ir tāda čaļa no perimetra, kas ir mest, kad Simons vienkārši tur var ganīties, ko viņš gribēs, ja, un tā nebūs problēma. Līdz ar to, un savukārt Philadelphia, viņi ir aizmanījuši, jā, protams, Karī projām, kas ir bijis svarīgs viņiem vecs, ja? Bet Dramonds, nu, viņiem tur viņš ir, nav, tas ir tad dzīves sīkums priekš viņiem, ja, savā būtībā. Bet viņi iegūst top 25 vecs uzreiz, nu, savā būtībā šī maiņa, šīs sezonas kontekstā, jo, nu, Simons nespēlē, respektīvi, tas ir tās aktīvs, kas tā šo sezonu nav bijis, līdz ar to viņi tev nav. Dramonds, nu, tas ir tās backup centrs, kurš dod atpūt Embīdam, nu, tos backup centri tur atrast, cik tik uziet, jā, Lakers varbūt izpirks DeAndre Jordan, viņš varēs iet būt kā backups NBA Philadelphia, jā, teoretiski, jā, tas nemainīs lietas būtību. Nu, priekš Philadelphia, nu, tā globāli šī maiņa ir šīs sezonas kontekstā un tuvāko gada kontekstā ir Karīs pret Harden, ja mēs tā skatāmies, un tas ir upgrades, jā, nu, un tas ir maksimizēt
Embīda šo logu, kamēr viņš var izcīnīt to titulu. Jo, nu, jāsaka jau tā, nu, viņš spēlē tomēr kā atkākā spēlētājs, kurš var kandidēt uz MVP. No šos, tas nav izslēgts. Ja Hardens ir gatavs vispār kaut kam vēl? Nu, ko, nu, zin kā, nu, ir jautājums, kam viņš, ko viņš grib darīt. Nu, viņš jau arī nebūs, viņš nekad nebūs no tiem čaļiem, ja, kas, kas būs tā kā, piemēram, Chris Pauls, ja, kurš pēkšņi savas karjeras noslēgumā izdomās, ka es pilnībā mainīšu savu diētu, ja es sākšu ieguldīt savā ķermenī miljonu gadā, ja, un tomlīdzīgi. Tas ir skaidrs, ka tas nebūs Hardens, ja, un diez vai viņam pēkšņi saslēgsies kaut kas un kaut kas mainīsies. Tajā viņa dzīves uzturē, kā viņš pieies tam bas. Ja? Bet, bet nu, Hardens nu, nekad nav spēlējis ar tādu garo kā ambīciju. Ja? Tas ir arī faktors. Tagad, tagad ir jāsāk uzdot, protams, tas jautājums, vai atkal nebūs tā situācija, ja? Ka mēs domājam, kā smuku uz papīru, kā uz galdu izskatās tas viss, kā nu, Dončičo Porziņu, tur visi baigi forši pikīt savā starpā spēlēs, tur pick and rolls, pick and pops, viss tas, šitas, vēl kaut kas, jā. Ja? Un beigās tu saproti, ka īsti tas nestrādā, jā, jo nu, viens spēlē vienā stilā, otrs spēlē savā stilā. Nu, šeit gan ir tā starpība, kad, nu, kad Hardens varēs atgriezties bišķi tuvāk tam basketbolam, ko viņš spēlē, protams, Houstonā varbūt, jā, kad viņš vairāk varēs spēlēt ar bumbu, viņš vairāk varēs uzņemties. Nu, tā viņa neapmierinātība Brooklynā, protams, noteikti bija ar to, jā, kad es te nācu, es te atnācu ar domu tādu, ka mēs te trietā griezīsim, jā. Mums te būs tas mūsu bases, jā, beigās viens ir vienkārši traumēts visu laiku pa lielam, vēl viens ir teikana, jā, kur, kuram, kurš vārās, nevārās ar vēlcīju, kas ar viņu notiek, jā, un, un tamlīdzīgi, un tu nevar saprast, kas tajā galvā tur darās cilvēkam, jā. Un, tu viņš pats vēlāk atkal, jā. Nu, tu tā. To beigās sanāk, tad tev iestājas tā spēlē. Man ir viens jautājums. Nu, tagad mēs redzam, ko Brooklyn izdarīja maiņā un 76ers un Bucks. Nu, tie no tādiem top 6 kontenderiem uz titulu šogad bija lielākie, kas kaut ko izdarījuši. Warrior neko, Suns neko, Jazz kaut ko, bet viņi tur nosacīti jau iepriekš ne, ne. Ringles. Bet kuram no tiem lielajiem, kas kaut kādas maiņas veikuši, un kur jūsuprāt, piemēram, kuriem ir tas, tas lielākais devums, jo, piemēram, Neti jau bija jau pirms, nu tagad jau, viņi bija jau pirms maiņa periodi jau līderi vismaz pēc koeficientiem uz titulu. Nu, tad viņi nostiprināja savas vietas vai kāds pievilka klāt vairāk? Es domāju, ka pirmkārt tagad Austram favorīti būs Philadelphia. Pāri bakiem, ja? Jā, pāri bakiem. Tas tīri dēļ, pirmkārt, pēc koeficientiem, tas būs vienkārši pēc sentimenta. Nevis tur spēle vai vēl kaut kas tādā ziņā. Milwaukee nav neko savā būtībā. Nu, jā, viņi pazaudēja Divincenzo, bet viņi ir ieguvuši tagad bija baku, ko es jau sākumā teicu, ka nu, viņš aizvietos to vietu, ko, nu, ko pildīja Brooks Lopez. Jā. Tā ir tā viņa tajā spēlē, tā bija ļoti svarīga funkcija. Tas varbūt ir lomas spēlētājs, jā, bet ir tā, Dougam Collinsam kā treneri, viņam ir bijusi tā frāze, jā, kad ja tu esi lomas spēlētājs, tad esi zvaigzni savā lomā. Jā, un savā būtībā Brooks Lopez tajā lomā, kas viņam bija iedot Loki, viņš bija zvaigzni tajā lomā priekš tās komandas. Jā. Tas tā kā Bobijs Portis arī, nu, viņam bija tā sava loma, viņam ir tā sava loma, un viņš viņu pilda perfekti, jā. Savukārt, nu, ja ir vakas spēs sniegt to pašu, nu, tad Milwaukee noteikti ir viens no galvenajiem, nu, viens no tiem trīs izteiktajiem favorītiem. No Austrumiem skaidrs finālā spēlēs vienu no trīs komandām. Vai tā būs Brooklyn, vai tā būs Philadelphia, vai tie būs Milwaukee. Vispārējie, nu, sorry, nu, Chicago ir jauks stāsts, bet tas ir regulārā sezonas komanda, jā. Cleveland ir jauks stāsts, bet, nu, tas ir, nezinu, trīs gadus vēl varbūt pagaidīsim, jā, kamēr tas izveidosies. Toronto ir komanda, kas ir veidot, nu, teiksim, nu, no tādiem kapļiem, jā. Miami, protams, ir tas tumšais zirdiņš, jā, par ko it kā neviens nerunā, neviens viņus nepiemiņ, jā, tur ir komanda, kas ir balstītas kur vieniem veterāniem, un tomlīdzīgi viņi var būt vienkārši tas pretī, tā pretīgā komanda, kur katru sēriju ar visām šīm lielajām liekas kapāties, beigās varbūt izvilks kaut kādi 4-3, ja tā 7. Spēle būs Miami, ja? Tas viss, protams, ir iespējams, bet es saku, vienot šim trim komandām būs Austrum finālā,
No rietumiem pēc savas būtības šobrīd tikai divas komandas, kas ir tik finālā. Man ir jautājums Gustavam, jo es, mums podcastā runājoties, es zinu, kāds viņam bija tas, tā nostāja pret Nets, to mākslīgi radīto lielo trīnieku. Nu, tad tas lielais trīnieks ir nospēlējis 16 spēles kopā. 16 spēles. 13-3. Jā, 13-3, kas nav slikti, jā, nu, bet... Tā ir vēsturi jau. Bet kā, nu, tā kā, nu, kādu rekordu tu prognozēsi šim lielajam trīniekam? Tu gribi zināt, cik labi es jūtos. Jā, kādas, šī... nu, kādas sajūtas, jā. Nu, kādas sajūtas, jā. Man sajūtas tāds, ka Hardenam acīm redzot Durant tā kā ļoti necepīgi. Es nezinu, vai kā cilvēks, kā basketbolists. Jo OKC situācija tur beidzās pa lielam menedžmenta dēļ, bet nu, šī jau ir otrā reize, kad Hardens pamet Durant komandu. Mani uztrauc īstenībā vairāk nevis Duranta fits ar Simonsu, bet jo man liekas, ka ja mēs četratā ar Durantu iziet laukumā, mēs nebūtu tā kā sūdīgākā komanda. Tu man arī liels komanda. Protams, Valdi. Bet Simons un Kairī fits ir tā cifī. Nu, tur ir baigie jautājumi, tur ir vairāk jautājumi nekā atbilžu. Tā kā es, man liekas, ka es piekrītu Arvīdam, kad... Man gan Raptors patīk arī, kā melnais zirdziņš bišķiņ patīk, kā viņi ir ieskrējušies, bet nu, ka pa lielam starp Bucks un starp Bucks un es pēkšu blankoju starp Bucks un Sixers ir drīzāk tā dilema par to, kurš iznāks ārā, ka Nets varētu tā kā nerealizēties līdz galam šogad vēl, bet nu, jā, tāds ir mērķis. Nets vienkārši ir tas, ka tev ir daudz jautājumu. Pirmkārt, tu nezini, kāds būs tas New York's mandāts, jā, kad pienāks vasara, jā, tas var pirmkārt varbūt arī nemainīties nevienā brīdī. Tas, ka mēs te Eiropā dzirdam, jā, ka no 1. marta tur viss kaut kāds brīvības, tur tiks viss groži laist vaļā un tamlīdzīgi, jā, bet tas nenozīmē, ka tas notiks Amerikā, tas nenozīmē, ka tas notiks New Yorkā, jā. Un garantīs, ka viņas nekas nemainās arī ar epidemioloģisko situāciju, tur nezinu, alfa, beta, omega, tur kaut kāds variants pēkšņi sāk parādīties, jā, un tas tur dar to šito vai vēl kaut ko, jā. Tas ir tas lielais nezināmais, kas ir Bruklins kontekstā, jo viens, kas ir zināmais, ir, nu, Kairis diezgan skaidrs parādīs, kad viņš nevakcinēsies, jā, nu, un tas viņu viss, tas teksts ir par to, un tu spēji iedomāties to, ka pieņemsim, nu, nonāk līdz tam, kad Brooklyn ir trešais sīts, piemēram, un Toronto ir sestais sīts, jā. Un tev ir tas stāsts par to, ka New Yorkā viņš nedrīkst spēlēt, Kanādā viņš arī nevarēs spēlēt, piemēram, jā. Tad tev ir jāizvot tā sērija bez Irvinga, nu, kā opcija, jā. Līdz ar to tas ir tāds... Tas lielais, neskaidrais, nezināmais, neizprotamais, ko sagaidīt no Bruklins, tas tā sadarība spēlētāja, nu, Simonsam, protams, būs jāpielāgojās, nevis kādam, nu, viņš ir čals numur viens, kam būs jāpielāgojās tajā visā pasākumā, un tamlīdzīgi, es domāju, ka Hardens un Embīds un kaut kādu kopīgu valodu atradīs, jā, jo, nu. Bet arī tas īstībā, nu. Tie cilvēki komentē, Embīds būs Harden jaunais Kapela. Nu, sorry, veču, ne Kapela, ne savulaik Dwight Howards. Nu, viņi, Embīds ir tā kā, nu, tas tā kā melna ar baltu salīdzināt. Nu, tur vispār daudz līdzības. Tur nebūs pick and roll, tur nebūs allīši. Embīds ir post, high post, low post un top of the key spēlētājs. Caur viņu arī tomēr griežās tas uzbrukums, tā kā tur nebūs kaut pick and roll dinamiskais uzbrukums. Nē, nu, viņi var spēlēt pikītīt īpaši, kad, nu, tas var strādāt, nu, zin kā, priekš, nu, teorētiski, tu iedomājies, kā tev ir jādomā switchā, piemēram, nu, pirmkārt, tu nevar switch uztaisīt, ja tev ir Embīds un Hardens switchs tur nestrādā, jo tur pilnīgi savādāks dinamikas spēlētāji, jā. Nav tā, ka Embīds nevar, viņš var iet uz grozu, nu, viņš pēc pikīšu viņš var katot, ja? Viņš arī uztaisīt popie vai, nu, tā nav problēma, vienkārši, tas ir tāda tipa pikenrols, kas aizsardzībā ir vienkārši katastrofāli grūti saprast. Vienīgais tas, ka Filadelfijā šobrīd, nu, viņi aizmanīja karību to. Kas noņem nost to vienu šūteru, kas viņiem bija, ko tu teorētiski varēji, nu, piņusim dabūt, ja. Skatis viņu dabūjuši pretī Millsap, kas būs tāds veterāns, ja, tur kāds nomērnašies, kas tev varēs uznākt no soliņa,
piemēram, uzspēlēt tur 10-15 minūtes, iedot kaut kādu to savu ārtavu, ja, un paskatīties, ja. Mans mīļais korkmāziņš nāk augšā un gāzēs trojiks. Ja, kaut ko pozitīvu gribat, es bišķi nomierinājos, ja. Bišķi... mums jau, mums negācijas nav vispār. Nē, es jokoju, es te bišķi patrakoju. Nē, interesanti ir arī apskatnieku Amerikā reakcija uz to Porziņģa trade, un Max Kellermans, varbūt jūs zināt, viņš ir populārs. Tas ir ārprāts, ka tev Porziņģis ir paudzes talants, un tu viņu maini. Es uzskatu, ka Porziņģim ir potenciāli kādu dienu kļūt par labāko spēlētāju pasaulē. Tā kā vecīši, tur viņam ir mana presa. Respektīvi, Max Kellermans šovakar, Amerikā, cik tā austrumu krastā, tagad 22. 3, 4. Jā, nu, respektīvi Max Kellermans kaut kādā savā talkshowā, kur viņš runās, jā, viņš ir ielicis to sēklu, lai rīt no rīta, jā, viņš varētu šito teiku vienkārši runāt. Tas ir skaidrs, ka šis teiks ir vienkārši tīri priekš televīzijas, jā. Labi, beidz, tu akal Arvīdi sāca savas dziesmiņas dziedā. Nu, tas ir biznes. tas ir televīzijas biznes, vienkārši, ko viņš dar šo. Tā, kaut kādas vēl ziņas, kas tam nāk iekšā. Kāda jēga, kāda viņam tev pateikti. Tā. Tas ir viņš darbs. Tik pat lamā viss. Nu, labi, ok. Kaut kāds vēl, kas nāk iekšā no maiņa perioda, tad NS Freedoms ir atlaists no roketiem, tā kā... To, ko Arvīds iepriekš minēja, ka centrus var dabūt mierīgi un tu spierādi. Viņš Filijam, jā, backups, Embiidam. Nu, kaut ko tur, nu, noteikti, jā, bet... Magic duo vienkārši tur varbūt tā, ka Kanters atradīs sev atkal beidzot līdzgaitnieku, kā viņam bija Adams, kā bija viņa Stash Brothers, jā, un domlīdzīgi. Es nezinu, vai Embiids ir gatavs audēt ūs, bet tas būtu tāds... Kāda senesām attiecības ar Korkmāzu, viņi pa Korkmāzu bija arī Turks? Viņiem jau tur varbūt, ka nav kopīga valoda, bet nu, tas ir cits jau. Nu, nē, nu, Kantars, nu, es klausījos pagājušu vasaru, ar Kantaru bija podcasts, nu, ko es arī klausījos. Nu, ko viņš saka, nu, viņam, protams, viņam ir, nu, viņu viss tās sarunas, ko viņš, protams, vēd, ja viņš vispār ar kādu aprunājās pēc spēlēm, tas ir tieši tāds ar kaut kādu dvielīti un tamlīdzīgi, bet viņš saka lielākā daļa spēlētāja pēc spēlēm ar Turki, vienkārši mīrā mier laba izvēlās ar viņu nu, nekomunicēt tīri dēļ, nu, politisku apsvērumu dēļ, jā, kas var nākt ar sankcijām priekš viņiem pašiem un priekš viņu ģimenēm, līdz ar to, nu, tas ir, tā kā, nu, viņš tādā neapskaužamā situācijā, līdz ar to, nu, viens ir, es domāju, arī pat Fildel, tas, kā viņi varbūt apsēž to, kad, kas viņiem ir svarīgāks, kaut kāds backup centrs, NS Kanters, ja, vai Korkmas, kas viņiem ir, nu, tomēr viens no tādiem, nu, neteiksim, atslēgas, ja, bet viens no svarīgiem rotācijas večiem, ja, nu, un tad tu izvēlēsies, vai tev vajadzīgs jātprāt vienam no taviem atslēgas, lai arī viņam noteikti varētu būt normāls attiecības ar Kanteri, ja, un tomlīdzīgi, bet tīri mīļā miera laba, lai tev pēkšņi galvā nesēž mazais Erdogans starp osīm, jā, katru dienu, bet kaut ko neizdarīs. Nu, jā. Vecīši, ko tad, cik mēs vēl ilgi runājam? Nu, mums ir 535 cilvēki. Mums ir jārunā. Es domāju, ka ir viena labā, vēl viena laba ziņa, kas ir svarīgāk futbola ziņa, kad 11-gadīgais Cristiano Ronaldo juniors ir noslēdzis līgumu Manchester United. Nu, brīnišķīgi, malacis. Vecīt, 11 gados jau slēdz līgums, ko mēs te runājam? Messi ar Barcelona bija līgums 12 gados, man liekas, ar kaut kas Nu, jau pārspēts, jā. Jā, bet, nu, runājot par Kristapa, nākotnē, tu zini, man divas lietas, tomēr, pirmkārt, viņam nav uzticības, vairāk, un viss tā Dallas stratēģija, ja, ko viņi runāja pirms tam, tātad bija tomēr, ko mēs atceras Arvīd, cik mēs reiz runājam, nu, kur tās baumas visu laiku, tātad bija, viņiem jau no paša sākuma viņi mainīt, viņi gribēja, tātad ir jautājums, kāpēc viņi gribēja mainīt? Viens, tās ir traumas, vai tās bija attiecības ar Dončiču? Divas lietas, vairāk es neredzu kaut ko. Es domāju, viņš spēlē. Jā, pirmkārt, viņš spēlē ļoti labi, kad viņš bija vesels. Es nezinu. Es domāju, ka pēc kaut kādas nedēļas divām mēs uzzināsim, kāpēc. Kā jā, tur jau 100 punkti kādam ir 5 raksti jau gatavi, kur viņš nav varējis publicēt, kamēr tas nav noticis, ja.
Bet, nu, kā nu pasties, viss pagājušā sezona bija tāda, nu, ko mēs arī runājām, ja, kad tā ir tā fona, ka viņš vienkārši noteikti psiholoģiski un tā, nu, un arī visdrīzāk, viņš vienkārši nebija gatavs kustēties tik normāli aizsardzībā, ko no viņa vajadzēja, ja, kas, protams, arī kaut kādā veidā ciet uzbrukums, bet, nu, šo sezonu jau var redzēt, kad kā viņš kustējās aizsardzībā, ja, ka viņš jutās jau noteikti daudz komfortablāk un daudz labāk, bet tas, ka viņam būs tur bet Arvīd, mugurus... Viņa aizmainīja? Tava versija? Ko es domāju? Pieejamība. Pavisam kā pieejamība? Pieejamība. Ja tu vienu spēli spēlē, piecas nespēlē, nu, tad zini kā, nu, tas ir... Tas tāds, bet viņi tā zināja, ko viņi slēdz. Nu, viņi tā teica, ka mums ir labākais tur medicīnas centrs, mums ir laba tur skrīningi un viss, ko viņi beigās. Ko? Kļūdījās? Nē, nu, pasties, nu, zini kā, tad, kad tu iemaini, tev ir porziņas, jā, tu esi redzējis, kā viņš spēlē New Yorkā, jā, viss ir normāli, viņš New Yorkā bija All-Stars, viņš aizvadīja sezonu, viņš spēja tur pat iesākt sezonu un žarīt iekšā pa 30 daciņu spēlētējumai, jā, viss kārtībā, nu, labi, viņš sarāja krustēm. Mūsdienu vasītība, bet, nu, ja tu skaties, ja tur ir tāda sajūta, ka krusteni rāja tur katrs trešais, jā, un pēc tam pēc krustenes viņi tur atgriežas, visi viņi tur kapā un atkal spēlē, jā, nu, tad tas vairs, ja pirms kaut kādiem tur 15 gadiem tur runāja, ak, Dievs, sarāk krustenisko saiti, tad, bet, nu, krusts jāmet pāri un kas tik vēl, ne, tad mūsdienās, nu, sarāk krusteni, nu, aiziet, nu, rehabilitācija, visi zina, visi jau, tas ir noiet tāds etaps, un visiem, nu, tas vairs nav nekāds pārsteigums, jā, un tagad vēl tikai atrast to risinājumu, nu, ko darīt, nu, kā spēlētāji pēc Ahilleja sāks atgriezties, jā, kas varbūt ir bišķi sarežģītāk. Un tāpēc jau domāju vienkārši no tā aspekta, ka, nu, kas ir krosteni, nu, tiksim galā, nu, visi tiek galā, nu, viņš arī tiks galā, nu, netika galā, nu, ar to, ka tad tur menisks, tad tur vēl kaut kas, nu beigās, nu, kaut kā tas, ka vai nu tas viss rehabilitācijas posms nav izdevies, vai nu kaut kas cits nav izdevies, vai nu tā sagatavošanās īstenā pareizi, to es nezinu, ja, bet tas, ka viņš vienkārši nav, priekš šīs komandas bijis pieejams tādā apjomā, kā viņi ir gribējuši. Ja? Jo, tad, kad, jo tā ideja jau bija tāda, nu, tad, kad viņš spēlēja, un arī tie posmi, tad, kad Dončičs nebija, un Porziņš bija tajā labā formā, viss kārtībā, arī pirms tam, kad viņš to menisku sečakrē, viņš jau arī tur spēja likt iekšā 30 acis, komandu turpināja uzvarēt, viss notika. Ja? Un, nu, trauma pēc traumas pēc traumas, un tad tas sāk ietekmēt to spēlētu. Arvīd, man... tad jautājums tev tāds pār Vašingtonu. Kāda prognoze, vai viņu nākotnē izpirks līgumu? Pirms Vašingtons izpirkšana, uzreiz nevajag norakt jau, kas vēl nav noticis. Ja? Es nesaku, es viņam uzdod jautājumu, ja viņu Vašingtoni paņēmus nevesel spēlētā, nevesel pēc Arvīdu. Teiktā, ja? Nu, ka viņam ir traumiņa aizmainīt. Bet Kristapam vēl gadi ir divi vai trīs vēl? Trīs viņam, man liekas. Trīs gadi vēl. Viņam es domāju, pēdējā gadā, ja jā. Viņš ir tik slims. Man liekas, ja... ka izvēlēsies viņu, jā. Viņam būs 30 gadi, kad tas līgums beigsies kaut kas tāds. Nu, es domāju, ka... Neviņi, ne? Nebūs jau... Viņam ir šī sezona... Negribētu domāt, ka viss būs beidzies. Nu, skaties, viņam ir šī sezona, divas sezonas, jā. Nu, tā divi... Nu, nākamā sezona ir jebkurā gadījumā, pēc tam viņam ir spēlētāja opcija, jā. Nu, spēlētāja opcija, nu, viss ir atkarīgs no tā, nu, zini kā, tas nenozīmē, ka viņš pacels. Kris Pauls nepacēla savu to 14 miljonu opciju vai kas viņam bija šajās. Nu, tīrdēļ tā, ka tu skaties, kādas ir tavas iespējas un kas tev ir ar to līgumu, ja tu jo, nu, iespējams, ka varbūt neprakstīs uz 36, jo kad tagad arī iestāsies, kaut kad drīz būs tas jaunais TV deals, atkal stāsies spēkā un vēl kaut kas, ja, kur salarī kaps vēl uzliks augšā, līdz ar to tie varbūt tie porziņi 36 miljonu uz pēc pāris gadiem tur nemaz neizskatīsies nekas šausmīgs, ja, un viņš tur aizņems tikai kaut kāds 25% vai 20% no visu kēpa, ja, un ja tajā kontekstā skatās, tas nebūs nekas tik traks, ja, un tā, ja, jo tikai, un šobrīd mēs tā domājam, ak, tas pagaidiet, kamēr Hardens parakstīs nākamo 5 gadu līgumu ar 50 miljoniem gadā. Un tad, viņam, nu, pie tam Kristapa nākajam līgumam lielākie ienaidnieki ir Ben Simmons un Kairijs. Simmons ar savu nespēlēšanu. Nākamais CBA tur būs noteikti par traumām punkti, tur būs par
personīgu lēmumu nespēlēšanu vispārējo. Jau iznāca ziņas, Voss jau bija ierakstījis, ka viņi jau ir runājuši ar Durantu un ka ir gatavi doties jau ceļā uz atgriešanos. Tas nozīmē, ka drīzāk pieklājus pēc kaut kādās tuvākajās piecās spēlēs, gan jau Simons jau sāks spēlēt. Bet visiem, kas skatās, tu jau 600 cilvēkiem, paldies skatoties, nebaidieties uzspēst laiku. Tas palīdz parādīt cilvēkiem un atrast šo strīmu. Tiešām super, ka jūs skatāties. Visi iezīmējiet 2. aprīli, ieskrāpējam kalendāros Washington pret Dallasu spēlēs, kas ir ļoti forši. Kur, ja Dallasā, tad man vairāk interesē? Washingtonā izskatās, jo es pārbaudīšu, bet man liekas, ka Washingtonā. Tas būs tribute video nopelnījis. Es domāju, ka nē, viņš ir labs, viņš tāds uz robežas ir tāds. Bet man liekas, ka Kristaps nav arī neko tādu no, izdarījis, lai viņu izpelnītos, ka viņš nu, tagad viņu izsilptu vai kaut kas tāds. Nē. Es domāju, diezgan pieklājīgi tur būs. Jā, ja runājot par Kristapu nākotni, es ļoti skeptiski esmu par Latvijas izlasi. Ja viņam ir tik vāja veselība, kad viņš, piemēram, nu, ja viņi tā aizmaina, kā Arvīds saka, dēļ veselības, ja? Varbūt ir citi, varbūt es vēl lieku tomēr uz to Dončiču vēl kaut kādu daļu arī, es nelieku. Tad jau Latvijas izlases viņš nespēlēs. Viņš neriskēs, nu tas nozīmē, ka Latvijas izlases nav nekādas nākotnes. Nē, bet es jau šito tā teicu, gan pirms, tā kā mēs runājām pirms sezonas, kad mēs šo jautājumu kaut kur pacēlām un arī, kad izlases kontekstā, kad mēs skatījāmies mačus, es jūs to vienmēr teicu, mans personīgais uzskats ir tas, ka tu Porziņu Latvijas izlasē vairs neredzēsi. Nu, tas ir mans personīgais viedoklis. Lielnieks arī izskatās no pusdzīves Bertānam, tur vispār es godīgi sakot, tur jā, gan iz jauna izlase jātaisa pēc būtības. Šitie visi miljonāri, visi tā kā ir, nu, tā kā lēnām pazūd, nu. No tīm par pateic, ka izlasē vairāk nespēlēšot. Tajam tur nav, kas spēlē vispār no tā saucām miljonāru klubiņu, ja? Nu, mums galvenais dabūt tās kvalifikācijas, tās kvotas. Mums jau tie pārbaudes turnīri, ne kvalifikācijas turnīri, viņi jau NBA sezonas laikā. Tā kā, nē, jau pirms jādomā par kvalificēšanos. Nē, nu, ja tu kvalificēsies arī, tāpat viņi nespēlēs. Es tev, nu, varbūt Bertāns atbrauks ko, bet nu, ja bez Porziņa tā ir viena izlase, ar Porziņa tā ir pavisam cita izlase. Nu, jā. To mēs redzējām 2017. gadā. Bet, nu labi, tur tas ir akal NBA spēlētāji un visi tie tur, bet kurš, kāds grib paskaitīt naudiņu, kā tagad samainīsies, kāds Dallasā ir... Davai, cilvēki jau te raksta. Dallasā kā... ienākuma nodoklis, man liekas, nav, vai kā tur, vai ļoti, ļoti maz viņš ir. Nav. Jā, Vašingtonā ir kaut kā 10%, cik es te fiks ieguglēju, cik es sapratu, ko 9-10%, tā kā nosacīt kaut kādu naudu vienam nedaudz vairāk, vienam nedaudz mazāk būs. Nē, tas protams. Kausies, tur miljonu plus mīnus griežās, kā tur starpība, cik tie 10% vai 2%? Nu, tie ir gaisa 3 miljoni. Kā 3 miljoni pie 35 sezonā? Nu, beidz. Nu, es domāju, ka Lebrons var neskaitīt tos miljonus. Viņš jau arī neskaita. Man patīk no Vītskas, kas teica, ka es nevienu kapeiku no līguma nes iztērējis. Iedomājies? Nē, cepur nost. Īsmā daudz tādi arī Jalen Browns. Krēs, labi, viņš ir kas? Jā, Kristaps, oj! Arvī, tu esi malacis. Paskaisto. Kristaps ieradies. Man laikam jāvēl krakls nostas, nedrīkst laikam vairāk. Viss cauri, vecī, tu būsi. Es ar... Bet godīgi sakot, man pret Dončiču vienmēr ir bijis, nu, man vispār tie jūgi nepatīk. Un Dončič man arī, ne, talantīgs puika, viss nav, ko runāt. Tev bija čuis kaut kāds, ne kaut kādu ņuhus pa Dončiču, ja, kad viņš... Ne, nu, man ne, pasties, kā viņš tagad drīks uzburts, ja. Viņš drīks, nu, tie kilogrami no āzes, viņš vienotien dabūs traumu, un tad viņam sāksies problēmas. Pagaidām viņš ir jauns, spēcīgs, vēl, kā saka, gēni tur, bet viņam jādomā par savu ķermeni. Un, zin kā, viņš nav dabūjis, zin kā, to tādu... Pūrni nav dabūjis. nu, tieši tā, nu to, zin kā, nevis ne jau tiešā, bet... Tiešā veidā. Nu jā, pārnestā nozīmē, viņš nav dabūjis pa pūrni vēl, jā, jo viņš reālā viņš bija tur zvaigznīte, jā, tad viņš ar Sloveniju izcīnīja vēl Eiropas čempionu titulu un tā tālāk un tā joprojām, jā, nu kā rezultātā.
Kā rezultātā mēs nu, vienkārši nonākam pie tā, ka nu, līdz šim viss viņam ir bijis tā kā sapkrājis paklājis. Ja? Un tā, šī varbūt ir tā pirmā sezona, kad par viņu runājam, kad viņam teica, nu, kad viņam pārmet to, nu, arī to viņa fizisko sagatavotību. Ja? Te nāk arī, protams, tas, ka labi, viens ir tur savainotā potīta, bet viņam atkal sākās tas lecs kakls un kaut kas tamlīdzīgs šo zonu, viņam atkal ir bijusi tā problēma. Ja? Kas varbūt viss sākās, protams, nāk kopā ar to visu, kad tu nerūpējies par savu ķermeni, jā, tu neesi tajā kondīcijā, kādā tev būtu jābūt. Bet, nu, zin kā, mēs Porziņas ir aizmainīts, bet mēs nevaram beigt runāt par Dončiču, tāpēc, ka, nu, vēl viens cits latviets atkal ir. Nefigais, Dončiču lamāš, kas sun visu laiku vispār, viņš man cik. Tu zin kā, tev jau vispār ir no saviem, no taviem... Nē, nu, es redzu, viņam saurvedzīt. Es viņiem redzu caur tiem jūgiem, viņiem ir tik pretīgs raksturs pēc būtības visiem iekšā. Viņi, es tev pasaku, es nevienu normālu serbu nezinu, nu jūgas vecos. Nu, viņi dzer šņēbu tieši tik pat tā, cik jūs dzerētu, kādās dzērnības izlasē. Arī tu nesaprot, par ko es domāju. Ja? Es tev arī pasaku, ka viņam arī... Bija tur kaut kā teikšana par to, ka viņš ar to Kristapu sadirsās. Nu, es tev godīgi pasaku, man ir iekšēji ņuks, ka tur nu, nav viņa draugi un kaut kas tur, kaut kāds melns kaķis tur ir pārari pārskrējis. Nē, tas arī bija lēmuma, kaut kādi procenti bija. Es dod. Nē, tas, ka viņi nav tur draugi, tas, ka viņi nav draugi, tas jau vispār nav pārsteigums. Jā, nu, tas, ka varbūt tur ir pilnīgi savādāk mentālitāte, pilnīgi savādāk tā domāšana, jā, jau ir pasties. Ja Kristapam viss ir apkārt, ir vienmēr bijis ģimene, ja, un tamlīdzīgi, ja, tad Dončičs ir pa lielam tajā pašā dalsā, un viņš visur bijis nu, tāds viens pats, ja, kā pirksts, un tīpaši, ja tev no tev jau, nu, spēj iedomāties, ja tev no 15 gadiem vienkārši viss pa tev klanās bučo tev kājas, un stāst, kā tu esi mežonis, nu, Ne jau velti daudziem vienāk arī īpaši runā, ka visi šie bērni, kas kļūst par zvaigznēm kā aktieri un tamlīdzīgi, ka viņiem prāts tiek sajāts agrā bērnībā. Ja? Nu, tu zini, kā nu, tas tāds nav veselīgi, ja varbūt, ja tev jau no 15 gadiem sāk stāstīt, kāds tu esi monstrs un mežonis. Ja? Es gaidu, ka viņš pakritīs, kā viņš izlīdīs no tās krišanas. Tas ir ļoti... Priekš manis, man ar Luku ir divas problēmas. Tas, ka viņam tā ledstēja, saldā pārāk garšo. Tas jau tas pats, kas Jokičam. Bobs Mulgaris pagājušo gadu vēl bija Dallas analītiķis pastāstīšo stāstu pie Bill Simmons podcastā, kad nu, viņš teica, ka varbūt Džeki neliekam to ledstēju ārā, bet nu Lukam ļoti garšo, jo tad jāatstāja. Otrā lieta par Luku, kas ir bišķiņ no nopietnā gala, es skatījos spēli pret Oklahoma City Thunder, kuru viņi nu, tā kā meistarīgi padirs viņiem un es visu overtime Oklahoma tikai caur Luku uzbruku un tā kā tas ir skaidrs, viņš tā kā caur kvietu vienkārši to neies uzvarēt spēli, vienkārši uzbrukot Lukam viens pret viens visu. Viens arī tas, ka viņš netur, viņš vienkārši netur, jo tā jau vienmēr ir bijis tā problēma līdz šim, ja, kad viņš lūst, ja, spēles beigās, te jau nāk tas stāstā viņa fiziskā sagatavotība, ja, no, kad vienkārši neesi gatavs kapāt tās visas minūtes. Nu, tagad tā ledstē ir garšīgi, es teikšu, tā brīvojas, viņa ir baigi labāk. Tas ir pilnīgi. Nē, nu, zini kā, nu, ir jau, zini kā, ja mēs jau tad domājam, ja, kad cik daudz ir cukuru tajā kolā, ja, un domājot uz 100 ml, ja, es esmu lasījis, kāds ir sastāstījis, un, nu, kas Amerikā populārs, tas ir Arizona Ice Tea, ja, un tur cukurs ir vienkārši kosmosā. Nu, tas tā kā sastāvā tāpat parādās kāds cukurs, jā, nu, tā ir ogļu hidrāti, un tamlīdzīgi to ir, no kuriem cukurs tur ir vienkārši pilnībā, tā kā, nu, tas ir mežonīgi daudz, jā. Arvīd, man vēl viena ideja, man vēl viena cilvēka interesanta doma izraga, es gribu to domu paanalizēt. Marko Darko ir uzrakstījis, KP ir priecīgs, kā izmainīja, Peners to teicis. Tad davai paanalizēsim to lietu, jā, tad kāpēc viņš ir priecīgs? Kāpēc viņš ir priecīgs? Nē, nu, kāpēc viņa aizmainīja? Tāda ir problēma. Tāda ir problēma. Šo min kaut kāds anonīms čalis. Pagā, nav svarīgi. Tā ir ideja. Tā nav. Ideja tā. Kāpēc viņš ir priecīgs? Tad viņam bija konflikts tur Dallasā. Mēs nezinām, vai viņš ir priecīgs vai nav. Kamēr viņš pagāja. Bet ja viņš ir priecīgs, tad... Kā mēs to zinām? Labi,
Pavisam vienkārši. Šo, mēs varam, šo situāciju mēs vienmēr varam salīdzināt ar to, nu, ar mašīnu. Ja? Ar mašīnu tu esi priecīgs divas reizes dzīvē. Ja? Tad, kad tu viņu nopērc un tad, kad tu viņu pārdod. Ja? Pavisam vienkārši. Nav ja? Sevišķi priecīgi. Ja, un tādā ziņā. Ja? Ne, nu, tad tu esi tās divas reizes dzīvē, kad tu esi priecīgs par mašīnu pēc savas būtības. Ja? Un šis ir, nu, kāpēc viņš, ja mēs runājam tīri hipotētiski, kāpēc viņš priecīgs? Tas ir jauns sākums. Tas ir jauns sākums, tas ir kaut, tā ir kaut kāda pārmaiņa dzīvē, tas ir kaut kas... Ne, Arvīd, nekaut par to, kāpēc viņš nav apmierināts. Es uzskatu, ka viņš bija nelaimīgs. Es zinu, vai viņš... Nē, bet tu, tu uzskat... Bet es uzskatu, ka viņš bija nelaimīgs. Nu, es tā uzskatu. Nu, tieši tā. Tu tā uzskati. Man ir... Nu, man tāpēc viņš ir priecīgs, sāk jaunu karjeru. Es nezinu, vai viņš ir nelaimīgs. Nu, man tā likās, viņš, ir... viņš bija laimīgs došana parakstīšanas dienā līguma. Es tā, nu, zikā... Cilvēki saka, ka Žānis esot nu pat laivā to teicis tur... Redz, Rihard, nu, nu kaut kāds banāns tur pateicis. Nu, nē, redz, nē, nē. Banāns zikā... Žānis, nu. Nē, nē, nu, Žānis nav banāns. Nē, bet... Viņš ir, arī... nu, tā kā viņa... Nu, nu, pārtrauc, vēl, nenāk, pārtrauc vēl septiņas reizes. Kamēr tas nenāk no paša Porziņa mutes, tas viss ir kaut kāda... Nu, Žāns jau ir Porziņa korifejs. Nu, viss ir kārtībā. Nu, viss ir kārtībā, ka viņi ir draugi un viss, un viņš var kaut ko pateikt un tamlīdzīgi, jā. Bet kamēr tas nenāk nu, no paša Porziņa tiešā tekstā, ka viņš varbūt bijis nelēmīgi talasā, vai vēl kaut kas, vai vēl kaut kas, vai vēl kaut kas. Nu, tas ir, tā, tās visas ir kaut kādas spekulācijas, jā. Nu, es tāpēc es ne... Es neiešu mēģināt tagad stāstīt, ka nē, Žanim nav taisnība. Žanis noteikti zina vairāk nekā mēs sēžam katrs savā krēslā, ja, un kaut ko runājam. Ja. Viņš noteikti zina vairāk, viņam ir stāstīts vairāk, tikai tāpēc, ka tas ir čoms, ar ko tu sazinies ikdienā un tamlīdzīgi, pie kuras tu esi braucis ciemos uz Dallas, ja, un tu gan jau, ka esi dzirdējis arī nu, pietiekami daudz citas lietas, ko tev kāds ir izstāstījis, kuras tev ir pateicis, vai tikai nestāst citiem. Ja. Un tas ir tikai normāli. Bet, Zini kā, nu, ir jautājums ir tas, ko arī pēc tam, nu, ko mēs sagaidām tālāk, man tā paša Porziņa, ko viņš pats sagaida no tās situācijas Vašingtonā, varbūt, ja? Atlikušās šīs divu pusi sezonas, kas viņam ir ar šo līgu. Ko viņš no tā visu sagaida? Vai viņš sagaida iespēju cīnīties par kaut kādiem tituliem? Nu, ar Vašingtonu tas vienkārši nebūs reāli, ņemot vairāk skatoties, kāda izskatās tā Austrum konference tuvākos dažus gadus, ja? Ar Dallas tev vismaz bija blakus pie sēniem top 5 potenciāli čalis, jā, kas nozīmē, ka nu, tā iespēja vienmēr ir. Jā, un tamlīdzīgi. Vašingtonā nu, iespēja un cerība uz titulu nav. Tas ir nu, vai Vašingtonā tev ir iespēja un iespēja parādīt sevi kā spēlētāju, kā pilnveidot turbūt sevi spēlēt lielāku lomu nekā tu saņēmi Dallasā. Vai viņš ir spējīgs spēlēt lielāku lomu nekā viņam deva Dallasā? Jā, protams, tāpēc, ka Dallasā bieži vien viņa loma bija vienkārši glorificēta stretch five. Nu, tas, kas no viņa tika prasīt. Jā, nu, vai tā ir tā loma, ko viņš var darīt? Nu, nē, viņš var darīt vairāk. Jā, nu, mēs esam redzējuši, ka viņš var darīt vairāk, kam to viņš parādīs Ņujorkā. Viņš to parādīja Dallasā spēlējot bez Luks. Ļoti izteikti viņš to ir parādījis arī spēlējot izlases sastāvā, jā, kad viņš var darīt daudz vairāk nekā no viņa prasī. Bet viens ir tas, ir skaidrs, ka vismaz tajā raktura ziņā, ko tas, kas ir daudz teikts par viņu, un tas, kas ir, ko viņš arī parādījis lākumā, ka viņš nav tur, tā saka, tā dīva lākumā. Treneris saka, tev stāvi stūrī, jā, un gaida tur bumbu, nu viņš stāvēs stūrī un gaidīs to bumbu, jā, lai arī to lomu var pildīt čalis, kuram maksā, Nevis 30 miljonus sezonā, bet maksā 8 miljonus sezonā. Jā? Bet, es... ja tavs kaučs prasa tev to darīt, un viņš to dara, un viņš tur neiet, nepukst apkārt un nestāst, ka ak, Dievs, saka Dievs, un cik slikti, un cik stūbi, viss kārtībā. Diezgan svarīgs moments Kristapam, man liekas, šobrīd Vašingtonā ir tas, ka būtu labi, ja viņi sāktu no jauna ar viņu. Ja viņi tagad būvētu to sastāvu, respektējot to, kāds viņš ir spēlētājs, jo mēs to nelīdz galam redzējām Ņujorkā, KP ienāca, tur bija Carmelo, tur bija vēl visa tā brigāda. Vēl tie, ne, tie tieksim, KP it kā bija jāsavalk tie gali, bet tas nenotika. Tad viņš, viņam negribējās būt vairs Ņujorkā, viņš aizgājis Dallas.
tur atkal Lukas viss tas koncepts. Tagad KP ir atkal jaunā vietā, un es gribētu, ka viņa rīktīgi iztīra to Washingtons, to rosteri, un sāk no jauna būvēt apviņu. Tas būtu labākais scenārijs priekš viņa karjeras, man liekas. Ja, vienkārši jau atkal, ja viņa sāk kulsies, ja viņa kulsies pa vidu tagad, tad atkal KP būs losers, viņš nav gana labs, viņš nav tas un tas un tas. Bet ja viņa sāk vēl jauna, tas nebūs vairs tāds ekspektācijas. KP nebūs, 3 gadus nespēlēs Vašingtonā, liek stavkas, uzreiz. Nu, viss kārtībā. Viņš nepabeigs sezonu Vašingtonā. Pirmkārt, mana personīgā doma ir tas, ka Porziņš drīzāk nav tas čalis, kuram ir jābūt no pirmajiem numura komandā. Ja, nu, viņš nav. Un, nu, viņi tīpaši mūsdien NBA. Nu, tas viņa spēles stils un nu, arī patiesībā gan viņa augums, gan viņa pozīcija. Padara to par ļoti grūtu, pirmkārt par ļoti grūtu tādu situāciju, ja, nu, kā būt par numur viens. Ja. Embiids ir īpašs gadījums, ja, ja tu paskaties uz to pašu Anthony Davis, New Orleanā kā pirmo opciju, nu, tu tiec tikai tik tālu ar to, ja, būvēt ap viņu, ap tevi, ja, jo, nu, iedot piektajam vai ceturtajam numuram ar to 2-20 augumu, kad viss spēle iet caur viņu un iet caur tevi, Tas ir tāda utopiska sapnis savā būtībā, ja, ka tas varētu strādāt NBA basīt. Tas vienkārši nestrādā. Tāpēc, protams, ja Bills paliek, nu, tur nolas, kas tev tur tajās izziņos. Nu, lasi, bet... kas tur ir. Kalnīčs. Es viņam, kad es viņam pateicu? Tu pagad, tu izdomā, tu vari šo lasīt? Mums 600 cilvēki. Rīkst, jā? Labi. Jā, tad es uzdevu jautājumu, tad, kad daudz trīs spēles sēdē malā, es Kalnītim uzdevu, vēl to dāvu ārā no tā Wizards. Viņš man uzrakstīja. Lūdzu! Wow, Kalnīts MVP izrādās. Viņš jau var pateikt, ka tā bija viņa uzvara. Pēc būtu. Neviens jau to nezinu, ka es domāju, ka es no viņa interviju dabūtu. Viņš jau divreiz ir uzvarējis. Viņš divreiz ir uzvarējis. Viņš man izstāstīs. Dāvs ir ieguvējis. Dāvs noteikti ir ieguvējis šajā. Es saku, 100% Dāvs ir ieguvējis. Dāvs ir ieguvējis. Tāpēc, ka Dallasā tev nav tāda tipa spēlētāja, kāds ir viņš. Ja? Nu, savā būtībā mēs varam mēģināt salīdzināt Kleber ar Dāvi, ja? Bet... Nu, Klebers ir daudz lēnāks nekā Bertāns, ja, kurš ir skriet un atrast to vietu, ja, un meklēt izskriet ar tiem blokiem. Un tomlīdzīgi. Cits stāsts ir par to, ka Dallasai tas īsti varbūt nav vajadzīgs tā kustēšanās būs bumbas, ņemot vērā, ka viss uzbrukums ir apmēram veka to Luka bumbu un viņi izdara kaut ko. Un tā, bet turpinot nu, par to pašu Porziņu, ja, nu, ir tā, ka Tā iztīrīšana jau arī tāds relatīvs jēdziens. Ja? Tev ir jauna čaļa kā Hačimūra, tev ir jauna čaļa kā Abdī, tev ir Kuzma, kurš visdrīzāk, ka viņi nāk vēl netiek ar tādu saistīti īpaši izteikt. Ja? Un tamlīdzīgi, tev ir pāri, kas draftā šogad vēl bija. Ja? Tas viss ir... Tie vairāk spēlētāji, ar kuriem Vašingtonā tomēr rēķinās gan tuvā nākotnē, gan arī kaut kur tālākā. Ja? Tas arī, jo nu, gan Avdī, gan Hačimūra tie bija spēlētāji, kas nu, spēlēja lomu, kāpēc Dāvju lomu mazinājās tajā komandā. Ja, diezgan izteikti, ja? Jo nu, tas Vašingtonas mērķis bija, mēs spēlēsim jaunos čaļus arvien vairāk un vairāk. Kā Porziņas ies kopā ar to brīdi, kad pieņemsim tas pats Bryants atgriezīsies pēc traumas? Jo, nu, Viņš visu laiku... Nu, nevar salīdzināt, nu, tā kā viņi, nu... Nē, bet, zin kā, ir ļoti liela starpība tajā, ka Bryants ir izteikts centrs, jā? Nu, tāda, un iedomāju, šobrīd mūsdien NBA iedomāties spēlētājs, kas ir, nu, ap 2-7 pērts gari, jā? Vienlaicīgi laukumā, tas ir tā... Nu, no tā, Cleveland tā, Cavaliers Nu, jā, nu, tas... Man ir... Bet, zin kā, Man ir grūti iedomāties to, ka Vašingtona tagad kaut kādu pusotru nedēļas plānoja un zvanījās, ka mums vajag Kristapu Porziņu. Es domāju, ka viņiem vienkārši atnāca tas zvans. Nu, mēs jums dosim Kristapu pret Dinvidiju un Bertānu. Man bija pierakst. Viņi tā paga ko, tā kā saskatījās,
Labi, ķipa, tiksim vaļā no diviem džekiem vienkārši un Kristaps dabūsim pretī. Nu, tā kā nahaļau, man liekas. Nē, nē, tāpēc jau ne jau vēl te Steins arī bija rakstījis to, kad, nu, kad visi šodien Dallas ir centusies aizmainīt Porziņa kontraktu. Ja? Tas, nu, tas bija 30. Zvans, es varu derēt. Nē, nu, varbūt ne 30. Zvans, bet tas noteikti bija viens no zvaniem, ko, nu, kas ir tāds, kad viņi zvanījās apkārt un mēģināja dabūt. Vai Vašingtona iegāja šajā dienā ar domu, ka mēs varētu mēģināt dabūt Porziņu. Nu, jā, es pieļauju domu, ka nu, kā, lūk, tas, ko es noteikti teicu, ir, ka Vašingtonai aizmainīt Bertānu būs praktiski nereāli ar viņu līgumu. Nu, tas kā to reizi pierādās. Es to teicu, bet NBA kartē jau reizi pierāda, ka neviens līgums nav neaizmainīts. Jā, Russell Westbrooks ir aizmainīts no OKC uz Houston, no Houston uz Washington, no Washington uz Lakers. Viņa neaizmaināmais līgums ir aizmainīts ar 3 reizes. Nu, bet šis dienas beigās varētu būt nedaudz arī tā motivējošāk arī Kristapam. Nu, piemēram, kā Westbrookam justies, jo visi saprot gan Lakers organizāciju, gan fani, kā viņš vispār tiek atspoguļos, kā viņš spēlē. Nu, tā kā nevērtīgs tur tik sūdīgi met un viss ir komandu sūdīgi spēlē. Tajā pašā laikā Kristaps arī tur teorētiski, ka Valdis teica tur tiešreiz sākumā, kad viss tagad ir beigusies karjera un viss pārējais, bet tajā pašā laikā joprojām interesi par viņu līgā ir. Nu, tā kā viņu... Okay, stop, es tev turpināšu jautājumu. Vai par KP varēja dabūt kaut ko vairāk? Man liekas, nu... Tas ir labs jautājums. Es uzskatu, ka tas bija diezgan, nu, tāds... Nu, es nedēļšu, ka tas bija labs deals. Priekš... Zin kā, ir jautājums. Ir viens ir tas, vai tu varēji dabūt uz papīru kaut ko vairāk, vai tu varēji dabūt nu, kaut ko, kas... savā būtībā tik labi it kā iederās tajā Dallas modelī un tik labi atrisina viņu problēmas, kas viņiem teorētiski bija, ja? Jo du, no vienas puses ir skaidrs to, ka Dallas ar šo maiņu diezgan daudz zaudēs aizsardzībā. Tas ir skaidrs, tad ir to tas viņu tas spēles, tos, ko kids grib, tas lēnais pasīts ar mazāku variāciju, ja? Tas nav izdevīgs priekš komandām, kas ir vājas aizsardzībā. Viņi zaudēs aizsardzībā diezgan ievērojami šo maiņu. Tas ir skaidrs, jo ne Dinvidīs, ne Bertāns nav tie čeļi, kas ir defensive stopper. Tā tas nav. Viennozīmīgi, jā, viņi zaudēs. Vašingtonai tas iedod spēlētājs savukārt, kas viņa aizsardzība var tikai uzlabot. Jo nu, Porziņas ir īpaši Vašingtonā. Viņš varēs spēlēt un sekt piektos numurs teorētiski, jā. Un spēlēt ārā, nu, un nākt tieši uz to help defense, kas viņam ļoti labi tieši tajā, nu, aizsardzības sistēmā, viņš tam ir ļoti piemērots. Bet Dallasē tas atrasina to problēmu ar to secondary creator, kas viņiem trūka. Viņi dabūt to Dinvidī, kas tagad nāks no soliņa, kas viņiem radīs to iespēju, ja, kas viņiem to dos. Es domāju, kāpēc Dallas varbūt aizmainīja, nu, ir īpaši diezgan aktīvi centās aizmainīt šīs dienas laikā Porziņu, ir tas, ka nu, pēdējās spēles viņi spēlējuši bez viņa, kaut kāds rezultāts tur nācis sārtā, un tā ķīnīs tur Bransona un Dončič sākuma sastāvā pietiekami labi priekš viņiem strādāja, līdz ar to, nu, tas ir tāds, zin kā, tu esi uzspēlējis, tu esi redzējis pāris spēles, tad tas nes rezultātu kaut kādu, nu, labi, nu darīsim, un pēc tam, ja mums būs kaut kāds tās citas problēmas ar aizsardzību un tālīdzīgi, nu, mēģināsim risināt to kaut kādā savādākā veidā. Jā. Nu, Es domāju, ka Dallas piezinīja Charlotte arī, es atkal par to Charlotte. Un es domāju, ka viņi prasīja par Gordon Hayward un PJ Washington. Kas teorētiski būtu ļoti interesanti, bet drīzāk Charlotte teica, nē. Nu, man liekas, ka tas tāds diezgan realistisks variants. Es Twitter ierakstīju vienu ideju, būs baigi ņirksēt to viņu. Es atcerējos vienu lietu. Zin kāda doma? Tavā vecumā atcerēties lietas ir labi, jā. Nē, kāpēc kids brauc uz Liepāju? Jo viens jau pirms tam bija un notika treids. Vot šitas te ir vispār, tā ir viena lieta, ko es gribēju pieminēt. Tā kā Dallas nosacīt, noslēp, neparādīja to, ka vispār ir kaut kāda interese šitajā tieši sekojot šim trade deadline'am, ka viņš, kad Kristaps varētu tikt aizmainīts, nu tiešām cepuri nost, viņi jau vakar ielikuši postu, kur Kristaps tā kā, nu, ārā apģērbā tā kā tēlo, ka met trojku tur, un viņi tā kā drīz atgriezīsies, nu,
Un jā, nu, ja mēs no Vašingtonas redzējām, ka tur Dāvs reāli netiek iespēlēts, tur netiek spēlētāji viņa pozīcijā, kas pilnīgā pārsedz viņa skillset, tiek ņemti un tagad viņš tiek vēl nosēdināts. Tā kā, bet no Dallas vispār neko tā. Viņi ir profesionāli. Rupšu vārds ienāca prātā, bet čakarētāji ir tā kā nosacīt. Divkoši. Nu, no vienas puses tā ir divkoši, no otras puses tas parāda tikai to, cik labi tā organizācija strādā, ka tev nav iekšā nu, nekāda tāda baigie līki. Un tādā ziņā, jā, nu, tas jau ir tas svarīgākais priekš tā visu. Jā, nu, ko cilvēki raksta mums šatā, mums jau, protams, nezinu kādā veidā, bet ir jau 2011, aiziet tiešraides otrā stunda. 609 skatītāji, paldies visiem, saspiežot tos laikus, mēģinam tos kaut kāds 250-300 laikus, lai ritīgu bombu uztaisītu. Jā, lielās maiņas, mēs daudz jau esam izrunājuši gan pa latviešu maiņām, gan Ben Simmons un kāda ir tie, kā tas spēks pāries konferencēs un viss pārējais, bet jā, nu tur, nu, ko lai saka, nu, jums kaut ko vēl piebilst, ir, arī kur jautājums ir, cik ilgi Mavs būs vēl astoņniekā vai noturēsies piektajā vietā? Nu, viņi var tikt uz ceturto. Viņi var tikt arī uz ceturto vietu. Tas jau arī nav izslēgts, jo jūta buksē. Pēdējā, nu, tagad viņam labi, tagad ir četras uzvaras. Nāk sapakaļ, jau viss notiek. Ok, tad es prasu jums prognozes no katra. Sākam ar Valdi. Prognozē Vašingtonu, kad pirms playoffiem, kurā vietā būs, un prognozē Maverikiem. Kā tev liekas pēc sajūtas tagad? Tu domā, es uzskatu, ka Dallas, es nezinu, viņi kaut ko grib... Playoffos tiks? Viņa šito sastāv, kaut ko, playoffos tiks, bet neko nesasniegs. Ok. Tas pats, kas pagājušos divus gadus, ja? Nu, tā kā... Pilnīgi, nu. Pirmais raunds. Viņa tikai var viņu statistiku, kā saka, uzpodrināt. Viss. Ok. Un Vašingtonai, kā tev liekas, kad Kristaps tagad pārējais uz Vašingtonu, vai viņi tiks tajā playoff vai play-inā vismaz tajā četriniekā? Valdi. Kā lūdzu? Tev liekas, Vašingtona tagad ar... Interesanti informācija, pēc tam pateikšu no nometnes, KP nometnes. Nu, davai, meti iekšā, mums ir trejā. Nē, vēlāk, pašās beigās. Okay, labi, ok. Tagad liek visiem 600 cilvēkiem skatīties pēc pašām beigām. Visiem jāstāst līdz beigām. Jātājas tikai, kad mums būs beigas. Jā. Tieši tā, tas ir profesionāla televīzija. Man patīk, ka man intuīcija strādā labāk nekā analītika. Jā, nē, nu, protams... Man tikko šitas daudz pateica, es nezinu, kā jums. Gustav, kādas tev prognozes ir par Mavericks? Es skatos uz tiem standingiem un man liekas, ka tas Wizards liktenis ir vairāk atkarīgs tajā standing kontekstā no pārējām komandām. Es neredzu, ka viņi pakāpsies augstāk, jo tur priekšā komandas tā kā Atlanta, Charlotte, Brooklyn tā pati un Boston. Es domāju, ka viņiem tai play-in līnijai būs diezgan sarežģīti pārkāpt. Es nezinu, vai šis deadline rezultāts viņiem būs tā kā pozitīvs kopsumā, ja tu ja uz to skatās kā uz matemātisku vienādojumu. Bet, ja tu man prasi par Dallas, tad arī kaut kādu līdzīgu man sajūtas. Man grūti saprast, kas ar to jūtu notiks. Viņi pa divām uzvarām vairāk šobrīd standingos ir dabūjuši. Bet, nu, es domāju, ka Dallas ar tur kulsies no tās 4. Līdz 7. Vietai kaut ko tādu. Bet, nu, es nedomāju, ka viņi nokritīs zemāk pa 6. Ok, Arvīd. Vašingtona būs 12. Vieta austrumās. Nu, pirmkārt, viņiem nebūs bīla. Nu, līdz sezonas beigām kā rezultātā, nu, tas ir tāds, tu mēģinās ir, nu, pirmkārt, kāda būs arī porziņa pieejamība. Tas ir arī vēl tāds diskutables jautājums. Viss šī sezonas gaitā, jo nu, vienā brīdī var iestāties, zin kā, nu, viena maza trauma, vēl kaut kāda trauma, Vašingtona vienā brīdī var vienkārši pateikt, nu, mēs tā, nu, nu, tu vienkārši šos sākam strādāt jau pie nākamā gada, jo nākamais gads ir tas, uz ko strādāt. Ja tas arī vienmēr ir variants, jā, tāpēc es saku, ka es parādzu, ka Vašingtona būs 12. Vietā, vai nu tur New York aizies viņam garām, vai aizies garām Indijā, kas to lai zin, jā.
Savukārt Dallas būs sastajā vietā rietumās, pirmajā kārtā 4-1 zaudējums Memphisai un gatavojamies nākamajai sezonai. Viss skaidrs, bookmakers palīdzēja. Labs trejs bija. Nē, nu, es zinu kā, nu, ja mēs prasam prognozes, es tā eju uzreiz. Nu, es saku, nu, Dallas spēlēs pirmajā kārtā Memphis un atrausies pa muhtu. Tas arī viss. Jā, vēl nebaida karstā Lukas roka. Nē, tāpēc, ka pretī ir mežonis morāns vienkārši. Mošu Luku ar... piebremzēs uz to tēju uz trijām dienām un iekārstīts bišķi. Zinu, enerģiju vairāk vajadzēs, būt tās vairāk. Mums ap cik šitās diskusijas būs jāturpina, es domāju, Klaphausā kādu dienu. Vai nu pirmdien apskatīsimies, varbūt rīt. Arvīd, ko tu saki, jo te jau būs rīt jau, man jau te nāk no visām nometnēm, es visiem te sūtu, man ļoti interesants tādu tekstiņu, un es, kā teikt, izanalizēju to, ka viņi jau tur runāt nevar. KP vispār, nu, teiksim, viņš teica, ka kaut vai vienu vārdu es pasaku, nu, šeit. Viņi jau seko mūsu visiem tiem mass medijiem. Un tad viņi pārtulko, un tad viņi izmanto kaut kādā savās spēlēs, saprot? Tā kā viņš jau muldēt nevar. Bet es domāju, ka tagad viņš gan kaut ko pateiks pa Dallas. Kristaps? Nē, nu tagad jau, zin kā, nu tagad jau ir, tāpēc jau es saku, un vienmēr ir viss šīs mājas, ja? Visas šīs mājas, tad nāks ārā, nu, tur jau, kā es smējos, nu ir jau 5 raksti gatavi par šo tēmu, ja? Nu ir, viņi ir 5 raksti gatavi. Nu, insights parādīsies, es domāju. Bet Arvīd, mēs cik reizes esam runājuši par to Dallas. Tev tā pozīcija bija tāda, nu, ka tie divi čaļi ies kopā. Nu, nebija. Tur ir tas konflikts dziļāks, un es tev vēlreiz pasaku, tur ir problēma ar Dončiču. Un tā viss, arī... Nu, lai viņi ir, nu, zin kā... Nē, nu, viss, man... bet mēs jau to... Viņi slēpa, viņi dzesēja, viņi tur ņēmās. Un punkti, bet... es domāju, tās 5 nespēlētās spēles tagad, vai cik tur pēc kārtas, ja? Bet vēl paskatāmies no otra gala. Ok, KP nebija labs priekš Dončič. A kas priekš Dončič ir labs? Neviens. Jokič vienīgi, ja? Bet kur viņi nekad nedabūsim. Divi resnie serbi varēs viens otru stundīt. Tur. Nu, viņam jau Bobans ir, zin kā, bet nav tā paša kalbība. Bobans trešais, kas pielies viņiem. Jā, bet nu, mums ir ideja vispār par to, kas, kā Luka var uzvēt. Tā, ka Dončič... Mēģion titulu NBA, ko viņam vajag apkārt. Dončič nedabūs titulu ar Dallas, ja viņi kaut kur aizmainīs pie Big 3 vai kaut kur tas ir. Ar Dallas viņš neizveidos komandu, jo viņš nav, nu, kā var pateikt, nu, NBA viņš nevar uzstāt. Viņš var, viņam būs izcils statistika, viņš būs labs spēlētājs, viņam viss būs, bet viņš nevar uzstāt. Pirmkārt, viņam aizsardzība ir vāja. Nu, viņš nav tas, kas aizsardzībā ievelk. Ja? Un viņš uzbrukumā spēlē uz statistiku. Viņš ir regulārā čempionāta spēlētājs. Manuprāt, es nezinu, nu, mēs varam pastrīdēties. Es piekrītu, daudzi saka, ka Lukam vajag blakus vēl vien playmaker. Es nesaprotu to konceptu, jo Luka visu laiku ir ar bumbu. Jā, nu tur tā lieta, jā. Mēs kam viņam vēl vien playmaker ir blakus, ja viņš... Ja, viņš to playmaker. Res no pakaļ nevar pavīdīt pa gal līniju, paskriet turp un apkārt. Nē, redzi, tur ir tā stepība, kāpēc Lukam vajag vēl vien playmaker ir tieši iemesla dēļ, vai viņam nav jāspēlē visu laiku ar bumbu. Ja būs, tā. Viņš tāpat spēlēs, tur jau tā problēma. Nē, redzi, nu tas jau ir tas, nu, te, nu, vai viņš ir pilnīgs čaiņīgs, jā, viņš nav gatavs pieņemt to, ka viņam ir jāspēlē arī bez bumbas, jā, un ir jāspēj atrast tās situācijas, nu, kā kaut kādā veidā, jo, nu, tā ir tā mūžīgā spēle, par ko vienmēr arī, nu, mēs varam ļoti tās paralēles, jā, par ko Hardmanam vienmēr pārmet, jā. Viņš vienkārši spēlē, viņa tas usage rate ir tik augsts visas sezonas garumā bija tajā pašā Hjūstonā. Visu laiku, ka tad, kad pienāk tas money time, nu, kad tev ir jāiestīt tas tituls un jākapājās, tev vienkārši nepietiek. Ja? Tev nepietiek kaut kādu spēku. Un otrs iestājās tas, ka, ja mēs tā skatāmies, Lukas tas playoff sniegums individuāli, viņš jau ir bijis ļoti augstā līmenī. Un nevar teikt, ka viņš playoffos ir, nav sev parādījis. Viņš sev parādīs patiesībā daudz iespaidīgāk, nekā varbūt viņš parādīs sev regulārajā sezonā. Tā vienīgā problēma sākās ar to, ka uz kā rēķini, ja neviens cits tavā komandā nevar sev parādīt, neviens cits sev neattīstās vai nevar izšaut, ja, nu, tad tas nozīmē, ka nu, vai tas nestrādā tīri no komandas viedokļa, bet čai nestrādā kopā,
un ir nepieciešams vienkārši kaut kas pilnīgi savādāks, ja. Varam būt, ka Lukam ir vienkārši vajadzīgi tieši tā, nu vēl četri šūteri apkārt, nu, ka mēs vienkārši, ka viņi spēlē five out, nu, un tas arī viss, ja. Un tad nu, ja nu saturies, ja, lai cik arī varbūt viņš ir liels pēc priekš saspēles vadītāja, viņš tomēr ar to tempa maiņu, ar to savu caurgājumu, viņš ir spējīgs tik garām jebkuram, un ja viņi spēlē pilnīgi izteikti five out, nu, tad tas nozīmē, ka... Nu, ar to ir pamāc arī. Ar to ir pamāc. Bet viņam, zin kā, nu, tā kā visi jau tur, nu, tā kā visi cepās par to, kā, nu, tā kā kāds viņam ir tas usage rate, vai cik viņam daudz tā bumma, cik traki ir, ka viņš nespēlē bez... Bet paskatoties Real Madrid highlights, kā viņš, nu, tā kā pirms viņš ienāca līgā, viņš ir bez bumbas kustējās, nu, un daudz, nu, tā kā nevis, vienkārši vienkārši kustējās, pirmkārt, nu, tā kā, un tas parāda, nu, kaut kādā līmenī, kad viņš jau pēc teiks darīt, nu, tā kā, nē, nu, varbūt viņam par daudz iedot. Skarāmies tam mentālajam aspektam, nu, kad tev jau visi katru dienu, visu dienu skalo, ka tu esi labākais, tu jau... Nu, ja, ne, ja, es jau par to pašu, kad, nu, tā kā varbūt, ka viņam ir pārāk daudz tā stūri un vadību iedot, nu, kad... Nē, tieši, tas ir tas iedzents, ja tev ir blakus vēl, nu, tas otrs playmakers, jā, nu, kurš spēlē tieši tāpēc, varbūt tas Brancons kopā ar Dončišu strādā, tāpēc, ka Brancons arī pietiekam daudz bumba, jā, un te tas uzticības faktors, jo, nu, grozies kā grib. Pozīmes nav tas spēlētājs, ar kuru veidojās spēle, kuram būtu, piņasim, kurš spēlēs ar bumbu daudz, ja. Tas, kā viņš spēlē Ņujorkā, nu, ar bumbu daudz, ja, tas vairāk, ja tu tagad paskatītos, nu, mēs jau vienkārši to vairs neatceramies, ja, tas spēles stils, apmēram, Porziņam saņem bumbu perimetru pāris dribli, ja, pull-up kaut kāds pūstālājs vai vēl kaut kas, ja, tas viss izskatās tomēr diezgan forsēti un ne jau vēl Porziņas varēja taisīt statistiku New Yorkā, bet nu, nekas prātīgs no standinga viedokļa tur tāpat nesanāk. Jā. Un tur Porziņam ir, viņš ir no tiem, jā, viņam ir jāspēlē nu, tā kā off-ballā pietiekami daudz, bet nu, tas, kā viņš spēlē dalas, tas jau arī, protams, ir pat traku, jā, kad vienkārši stāvus trojks, un tas arī viss, tā ir viss tā loma, jā, nu, tas arī nav optimāli. Jā, bet par Luku runājot, var argumentēt, ka tas, ko Luka dara, strādā, jo, ja mēs paskatāmies uz Dallas Mavericks sastāvu bez Luka Dončič, tas nebūtu nav playoff cienīgs sastāvs, un Luka to kopsumu paceļ, un vienkārši nu, ļoti grūti saprast, vai tagad Luka ar to Slovēnijas, tā kā viņš ir Slovēnijas laik ceļ uz augšu, vai Luka var tādā veidā arī realizēties NBA. Nu, man liekas, ka ir pa īsu, jo es tiešām skatos uz to sastāvu, nu, man tiešām, es esmu pat godīgi kaut pārsteigts, ka viņi vispār ir ceturtais vai piektais. Nē, nu, zin kā, skaties, sakoju, Valds, man liekas, ko tu izlasīji to? Man ir baigā bomba. Tu to komentāru izlasīji? Nē, man ir okay. Man ir bomba interesanti. Nu, pagatavot vaļāt. Davai, Mauts. Ei, seriāli, treida seriāli turpinājums. Noti, okay. Nu, Dallas spēlē pret Vašingtonu 1. Aprilī. Tas ir, Latvijā ir 2. aprils, Biedriņa dzimšanas dienā. Izdarīt secinājumu. Nu, šitas ir numerologu sapnis, es nezinu, kas tā var sakrīt. Tas nav numerologu, tas ir 1. aprils. Un 2. aprils ir Biedriņa dzimšanas diena, izdariet secinājums. Nu, vienkārši tas, ka te kaut kāds salikums kopā. Ja domājies, ka... Tev, bet Vašingtonai vajag nevis KP, bet AP atpakaļ. Iedomājieties, latviešu KP un AP. U, 18 atkārtojums, ne? Klausies, un 2. aprili, 1. aprili Porziņas iedos Dončičam pa galvu, vai ne? Ar kāju, bļēmēs, viss, nu. Gan jau kaut kāds mazais tur trash talks būs, zin kā Džeki jau zina atslēgvārdu. Es gaidu, es nevaru sagaidīt. Es domāju, ka tur ir, nu, kaut kas tur ir apakšā. Nav tas viss vienkārši tur. Nu, tas ir, zin kā, tagad ir vienkārši jāgaida un būs jāklausās, jāgaida. Nomierināsies jau atdošien visu. Nē, nu kā, nu tagad tuvākās dienas vienkārši būs tas, ka nāks ārā. Nu, raksti nāks ārā, kas tur apakšā bija, tas nebūs. Tagad būs beidzot nāks ārā visas tās detaļas, ko cilvēki vienkārši nav varējuši teikt. Ja, nu? Tagad tas nāks ārā, ja? Jo līdz šim tur varbūt tur to nevarēja. Ja? Tur mēs to lasīsim no šitā, ja? Tur piņasim, piemēram, Keito noteikti jau ir kaut kāds staps, ko viņš vienkārši nedrīkstē teikt. Timam McMahonam noteikti ir
kaut kāda informācija, ko viņš līdz šim nav varējis teikt, tā kā es domāju, mēs varēsim izlasīt gan tur kaut kāds Sports Illustrated, gan mēs varēsim izlasīt arī ESPN, un kur tik vēl, ne, Atletik būs informācija par to, kas, nu, kādas tās attiecības varbūt patiesībā ir bijušas. Tas, ka viņas varbūt patiešām vienā brīdī nenāks no kaut kāds porziņu nomedni sārā tīrdēļ tā, ka Nu, līdz šim, jāsaka tas, ka nu, Porziņš un ģimene nu, kā to, nu, centušies uzturēt to imidžu pietiekami tīru, lai, nu, lai nav kur, lai nav tā, kur piesieties un tomēdzīgi. Jo, nu, tas viņa, kas tas viņa vienīgais, tas sliktais faktors bija, kas viņš Los Angelesā uz striptīs klubu aizgāja vai kaut ko tomēdzīgi. Tas ir tas... nu, New Yorks atgadījums jau arī tā, bet, nu, labi, to aizmirsīsim noteikti, bet, nu, jā, nu, tur... bet es izlasīju vienu komentāru, kurš, nu, tā kā liekas, ka tas ir valda tvīts, nu, ritīgi. Tikai tur vajadzētu ielikt, varbūt, citu personāžu, bet saistībā ar Dallas. Bronsons, mazais rūķis... Nē, Bronsons rūķis mazais kontrakt dabūs, apdirsīsies un būs vēl viens līgums, ko aizmainīt. Nē, nu labi, tas nav mans stils. Nē, zinu, kā Bronsons... Es nezinu tādos vārdos, bet man arī ir šī tāda skepsi īstenībā par Bronsons. Zinu, kas man patīk? Iesakiet, Anseldam junioram Vesam nebraukt uz Liepāju. nu, tur zini, kā tur uzreiz, tur ir šitie te karostas čaļi, vai kā viņas tur kā... Nē, Eliks. Tāpēc viņu uzreiz aizmainīs, ka ir pie uzreiz, saprot, ja viņš atbrauk, ka viņu ciemos, tā būs problēma. Bet ir interesanti, es skatos tagad, nu, Maverikas fanus un tā, nu, reāli cilvēki tā, ka nereāli cepās. Viņi netis, nu, viņi netis. Reāli sūdīgs treids ir, viņi ļoti dusmīgi ir, un reku ir viens quotes, kad rekas noteik, ka tu pār ka tu dabon Apple pārdevēja par GM, nu tā kā tas saistībā ar jaunu. Es domāju, Dallas tur vārīsies ilgi vēl. Un viņi nereāli cepās, viņi tā kā, nu es nezinu, varbūt tiešām tas image bija tā uzbūvēts tur no malas skatoties Dallasai, kad arī visi skatītāji nu, nosacīt kaut kādā brīdī tika apčakarēt, nu tā kā Visi gribēja, lai ir tā komanda 5 gadus kaut kādā brīdī tur finālos tiek un viss Dirks stāsts numur 2, bet redz, kā tas viss beidzās. Nē, nu saprotu, ja mēs tā skatāmies pēdējo, ja tu skaties pēdējos gados, Dirks patiesībā ir vienīgā zvaigzne, kas ir izcīnījis titulu, nu tā kā viens, nu kā, nu Apkārt tev, protams, ir daudz visādi veterāni. Big 3 nebija. Big 3 nebija. Jā. Nē, nu pagaidi. Dirkam nekad nav bijis apkārt Big 2. Jā, es saku, viņam ir... pat Big 1. Viņš ir pēdējais čālis, kurš vienītī patiesībā notakākā zvaigzne ir izcīnījis titulu, jo tajā sezonā, kad viņam bija jā, Chandlers, Marions, Jason Terrys, Kits, jā. Un tāda tipa spēlētāji, viņi visi bija... lomu spēlētāji un tamlīdzīgi. Pēc tam jau visi praktiski patiesībā lielāka visi tituli ir nākuši ar komandām, kur ir viens, divi, nu, kur ir divi vai trīs All-Star komandā vienlaicīgi, ja, kas nav tomēr nu, mazsvarīgs pasākums. Un tas arī tikai pierāda, ka tas Harden models Houstonā, ja, vai piņusim, tas models, kas varētu būt ar to pašu Dončiču ja, Dallasā, kad Tas viens čals, kurš vēl visu komandu, viņš vienkārši mūsdienu basī īsti var nestrādāt, jo, nu, tā, jo aizsardzības vienkārši izpieņems lēmumu. Ja? Nu, iespējams arī, kāpēc varbūt Dallasai mēs runājam par to, ka Dončičs super labi strādā, nu, super labi sniegumi nodemonstrējis play-offos, tas varbūt ir bijis līdz šim tā rezultātā pavisam vienkārši. Komanda pieņem lēmumu, Dončičs, nu, tu sametīsi, cik tu sametīsi, bet mēs neļausim pārējiem spēlētājiem neko izdarīt, jā. Ja? Un tā rezultātā, nu, Dončičam varbūt būs tur 50 punkti un kas tik vēl, ne? Bet ja vispārējā čeļa paliek uz nulis, tad, nu, tad darbs ir īsti. NS Freedoms pateic Twitterī. No. The world will be shocked. Viņam vienmēr šis te ir, viņam vienmēr. Bet humor izjūtas super, vai cīt? Nu, viņš ir brīvs cilvēks, ne? Ne jau tas, bet tas viņam var pasakot, viņš malēts. Nē, nu labi, jo vienīgais, zin, kas viņa kontekstā man pārsteig, viņš parakstīt līgumu ar kaut kādu tur Anadolu Efes vai galu Tasarē, tas man pārsteig, jā. Tas būtu tas, kas būtu pārsteigums viņa kontekstā, viss pārējais, tad dzīves sīkums.
Viņš jau diez vai plāno atgriezties kādreiz tur, bet nu. Zini, kā šobrīd ir tā štēle, kad ņemot vairāk, viņš ir Amerikas pilsonis tagad, jā, nu, tad viņam, viņam iespēja atrasties Turcijā ir daudz vienkāršāk un reālāk nekā viņam, tā kā viņš bija Turcijas pilsonis. Jo, nu, te ir tā štēle, lai kā Erdoganam varētu nepatikt Kanters un tamlīdzīgi, arī es domāju, viņš nav tik stulbs, lai Amerikas Savienoto Valstu pilsoni pēkšņi ņemtu ciet Turcijā. Jo tas ir, lai kā, nu, jo tu iz... Tur ir, tur Amerikā viņi ir super sensitīvi šito. Bet tas Erdogans nu, ir slims, vecīt, tas var paņemt. Nē, nu, ir tās, tās ir tās starpības, kad būt esot par Amerikas Savienoto Valstu pilsoni, Kantaram ir daudz vienkāršāk patiesībā un reālāk atrasties kādā brīdī Turcijā nekā līdz šim. Jo, nu, šobrīd tā Amerikas Savienoto Valstu pilsonība viņam Turcijā pazīmēja dot tādu mēskaramības statusu, jo, nu, Tas būtu pa spļāvienu, jo viņš tā vienkārši stāja. Nē, nu tas viens būtu spļāviens, bet otrs tu dabūti pretī tādu militāro pērienu, ka turkiem maz neliktos vienkārši un tā. Es ieliku. Ir vēl jautājums par Vašingtonu, tev tā bildi visu laiku, man es nevaru nekādīgi to Vašingtonu aizmirst. Ir jautājums tāds, vai KP, AO, OVI, kodīs kopā? Nu, komanda īpašnieks ir viens, nu, viss es teikšu, ka tu, es domāju, ka viņi kopā kaut kur sačumosies, 100%. Nu, zin kā, Večkinam, ja tu pieteiktu Krievu armānu tāpat, nu, viņš jau Krievu armānu saprot, tur jau tā lieta, KP. KP, nu, jā. Jā, rekurēs, es, ja jums ir tiešā, ir paralēli atvērta, es uzlikšu tagad uz ekrāna bildi, jums ir vai nav? Bet Nā, katrā ziņā bilde, kuru var atrast, tad, ja tā ir tiešām patiesība, tad fans ir noķērs Dallasā, kad Kristapa aizmaina tieši tajā brīdī, ka viņš pirka sendviču, viņš ir nofočējis, protams, Kristapa ir. Kristapam ar tā seja tāda. No, tā kā... Cik dziļām dzīlēm tu šito esi izredzis? Es domāju, cik jāsako līdz Džekam, kad Viņš pērk, viņš tiešām iet un sendvičs pērk uz Nē, nu kā, nu, viņš jau arī, nu viņam šitā iespējams bija vienkārši darba diena, viņš aizies sendvičs. Viņš jau sendvičs ēst kaut kāds? Nu, bet, nē, nu pagaid, nu, sabrēt, Nē, nu ko nozīmē, sendvičs? Sendvičs ir sviestmaize, jā, tas ir normāls brokas tētē. Bet, ja brokas tētē sen jau sviestmaizes nēd. Tie ir oglihidrāti. Tie ir oglihidrāti, kas nu, brokastīs, tā jau nav nemaz, mēs jau nezinām, kas tas par sendviču, tu saproti, viņš varbūt pērk sendviču kaut kādā vietā, kur viņam dod kaut kādu super eko šmeko graudu maizi ar tur, augstākās kvalitātes kobas lielo gaļas tur stremelītēm un izmeklētākajām salātu lapām, jā, un domlīdzīgi, ko tu zini, jā, kas tajā sendvičā tur ir iekšā. Bet tā maiņa notika, kad tā maiņa pēc mūsu laika bija kaut pusdesmit, man liekas, vai kaut kas tam līdzīgs, jā. Tad viņi iznāca tajā brīdī cauri, tad dalas cik tas 7 stundas ar austrumu krastu, 9 stundas, man liekas, ir ar dalas starpību. Tas ir 10:30 no rīta, nu tas ir rīts, nu. Viņš pilnīgi iespējams pirmā... dāmai veda vai vienkārši, nu tā kā rīta rutīna, tas tā normāli ir. Nē, nu tas varbūt ir rīta rutīna pēc kaut kāda treniņa vai kaut kā tam. 8 nu, tas... dalas ir. Ar 8, nu, 11:30. Ka Latvijas skatītāji vairāk skaita naudu, nevis domā, kā viņa karjera attīstīsies, tas arī vispār diezgan nožēlojami, ja godīgi sakot. Naudu jau mēs skaitam visur, visiem jā, gribētu skaitīt. Jā, bet nu, viņam cik tur ir, lai tā ir viņa nauda, un zini, godīgi sakot, nu galīgi bet, ne. Bet nevēlti ūdens zeļu segments par basketbolu stalgām ir, katru gadu ir ļoti, ļoti populārs. Nu tur, nu cilvēki ir vienā arī interesē. Tas parāda Latvijas mentalitāti vienkārši. Nu. Nu kaut kādā ziņā, jā. Meļā, gultā, nu, dzeltenajā. Nu tas ir, tā ir ziņkārt, nu protams, nu. Valds īstenībā atbildēja uz manu iepriekš uzdoto jautājumu, nu es prasīju iepriekš, ko mēs gribam no Kristapa, ko latvietis grib no Kristapa. Es nevaru saprast, vai mēs gribam, ka viņš punktus met, vai mēs gribam, ka viņš uzvar spēles un titulu NBA, vai mēs gribam, ka viņš izlasē spēlē. Man liekas, ka Valds atbildēja uz manu jautājumu iepriekš, kad viņš par to izlas tomēr prasīja.
Nu, kad... Nē, man liekas, Latvijas grib, lai Porziņš piķi pelno, viņš jau skaitīt vienkārši to piķi Porziņu vietā. Nu, es nezinu, ir tāds zēt, ka katrs Latvijas grib būt Porziņu grāmatvedis vai kaut kā tam. Diezgan daudz pieteiktos. Paklausies, viņš varētu, piemēram, nu, nosacīt, uztaisīt tā. Nu, kas grib atbraukt meitenes smukās uz pastīties mani uz... Washington. Un paņems lielo lidmašīnu. Es tev pateikšu, nebūtu biļetes, nevarētu dabūt. Es tev godīgi pasaku. Viņš nevar. Viņš ir par vienu kājā pretēt. Jā, nav 90. Tie 90. Tad pasūtīja to un 80. Tur nebija jāprasa. Es tikai ironizēju par šito, ka tie cilvēki mums saka. Man, piemēram, kas profesionālam basketbolistam, es gribu, lai viņš izcīnīt kādu NBA čempionu titulu. Un man tā kritika pret viņu tieši domā tādā kontekstā, ka ja tu neesi labā komandā, tu nekad to neizcīnīsi. Ja? It kā Dallasā izskatījās, ka varēja, ja? bet izrādās, ka atkal nevarēja. Ja? Un tagad ir jautājums, cik ilgi Vašingtona uztaisīs pa kaut kādu čempionu komandu? Nu, neuztaisīs. Tur arī bardaks ir pietiekami liels, es nedomāju, ka tu... Un nav jau garantijas, ka viņš vispār tajā Vašingtonā nospēlēs vēl tos 30 gadus. Nē, nu redzi, ņemot vērā, ka viņam ir līgums, nu, labi, pēc viņa izbēles vēl ir uz pusotru gadu, jā, ļoti iespējams, ka tikai pusgadi, jā, kur viņš būs piesaistīts tajā pašai Vašingtonai, vai arī jebkuram klubam, kas nebūs īsti pēc viņa izvēles. Jā. Pēc tam jau tā, ka beigsies šis līgums, tad jau tālāk ir viņa izvēle, kur viņš dodās spēlēt, ko viņš grib tālāk darīt. Jā. Bet tad mēs atkal nonākam vienmēr nu, pie tā jautājuma. Tu jau vienmēr var atrast, nu, tu vienmēr var atrast veidu, kā spēlēt komandā, kur izcīnīt titulu, jā. Nu, paņemt minimālo līgumu. Bet jautājums, netic, kā tu netic, netic. Nē. Minimālo līgumu netic. Es saprotu, bet tur jau tā starpība ir, ka ja tev ir jāiešķirās starp piņusim, pusotru miljonu sezonā jā, vai starp 35 miljoniem sezonā, tad tu sāc domāt, jā, cik vērts ir tas čempionu tituls priekš tevis. Jā, vai viņš ir tos 30 miljonus vērts? Nu, un, labi, man ir jautājums Valdim, kā bijušajam profesionālam spēlētājam, kurš tā šai visai ir vistuvāk bijis. Kā piemēram, tev būtu līgums 10 miljonu, tev piedāvātu viņu izpirkt, un tev tagad paņemt pa kaut kādu veterānu minimumu 600 tūkstoši. Tu būtu garantējis tos 10 miljonus, bet tev tagad vēl 600 tūkstoši tu spēlēsi. Tu piekrist tam? Bet tu spēlētu. Es nevaru nekad atbildēt uz jautājumu, jo mēs savā laikā vispār pa naudu nespēlējam. Mēs gājām uz treniņu kaut kādu idejas pēc. Saprot, mums nevar salīdzināt ar šodienas paudzēm, jo toreiz mūsu motivācija bija uzvarēt. Ot, piemēram, mača laikā man kāds uzdirs, ja, man tas bija lielākais 10 miljonu kontrakts, tas bija mans. Ja. Es viņam mieru bija iznīcināt uz laukumu. Tas bija tas mūsu dzinuls. Ja. Viņam tagad tā parakst, es nezinu, kā es rīkotos. Tas tavuprāt pietrūkst mūsdienu spēlētājiem? Ne, nu, tur jau tā lieta, ka viņiem vispirms vajag domāt par rezultātu un tā par naudu. Nu, manuprāt, ja, par savu meistarību. Ja. Un es Kristaps negribu vainot šeit šī lietā, viņš ir unikāls tomēr un tā viņa, tas ķermens un tas viss. Skaidrs, ka nu, kaut kas bišķi pietrūkst. Un es nedomāju, ka tā laikā būs kāds spēlētājs Arvīd, kurš varēs izcīnīt NBA čempionu kā pirmā piecinieka spēlētājs. Nu nebūs tuvākā laikā nekas, es pat neredzu to. Es nesaku būs, vienkārši, zin kā, ne jau vēl visi saka, ka patiesībā divām trešdaļām spēlētāju Nacionālajā basketbola asociācijā ļoti liela nozīme, kā karjera attīstās, ir tam, kur tu nonāc. Ja, nu tas ir, kur tu nonāc, kā tava karjera ir. Tas ir tas saucamais liktenis sportiskais. Jo zin kā, jo visi, jo ja atceries Kristapa draftu, ja, kā viņš gāja, mēs visi bijām, nu, pa lielām 100% pārliecināti par to, ka, nu, viņš būs Orlando, ka viņi izvēlēsies ar 5. Numuru Orlando tajā gadā, jo tur, kad viņi paņēma New York, tas bija tāds... Phil Jackson kļūd, ja? Nē, nu, tas bija visiem bija šoks, nu. Zikā, un tad pēc tam bija tas, kad viņš nonāca tajā New Yorkā, viņš sāka spēlēt, neviens no viņa neko negaidīja. Mēs runājām, ko viņš spēlēs? Mēs runājām, nu, viņš spēlēs tur 13-15 minūtes, varbūt UTT, jau zin kā visi runāja par to, ka viņš fiziski nav gatavs, viņš tāpat pietiekami spēcīgs un vēl kaut ko. Un viņš sāk pirmajās spēlēs spēlēt, viņš spēlē tur blakus Carmelo, jā, ir, nu,
sāk mest punktus, met tur 11 punktus spēlē, un viss saprot, ka nu, tev ir jādod spēlēt, un viss, un tā arī tas viss aiziet, ja. Tikmat labi iespējams, nu, viņš aiziet kā piektais numurs uz Orlando, ja, un mēs, mēs turpinātu par viņu runāt, kā šobrīd Orlando tiek runāts par kādu Mo Bambu iespējams, ja, nu, arī, nu, tas ir tāds, viss ir no situācijas varbūt atkarīgs, ja. Cits stāsts ir to, kad, ko Phil Jacksons pēc tam bija teicis arī pēc tā drafta, ja, ka viņš laikariem teica, ja jūs šito čālu nepaņemsiet par otro piku, kas viņiem bija, kad viņi izvēlējās D'Angelo Russell, ja, tad mēs 100 punktus viņi ņemam ar 4. Ja, nu, un tā bija tā, jo nu bija, bija skaidrs, ka pirmais ir Towns, ka visdrīzāk Phil, nu, viss gaidīja Russells ar otro, Okafors ar trešo, tas bija tāds jau tā kā bez mums saliks pa plaukiņiem. Bet Jacksons bija to teicis. Un tad arī tu sāci domāt, ja, ja, ja Porzins būtu nokļuvis Lakeros tajā gadā pēdējais gads, kad Kobe spēlēja, ja, pie tam vēl ar Byron Scott kā treneri, kas arī bija tāda, nu, tā pilnīgi sajāta sezona visiem, visiem Lakers spēlētājiem, ko Russells arī teica, ka, nu, kā tev kā jaunajiem ir, ka, tev, ka tu vienkārši spēlē tajā pašā pozīcijā, kurā spēlē vienkārši ikone, ja, tu pie spēlēšanas īsti lāgā netiec, viss tiek balstīts uz viņu, kā būtu, piemēram, Porziņa karjera attīstīsies, nu, ja kaut kas tāds notiek, ja. Nu, ej nu sazin, kā tas viss izvērstos un kā tas viss izvērstos. Tagad tad, viņš ir vienredzis vizardos. Nu, viss ir beidzies, Arvīd, viss ir beidzies. Mums skatās trīs sešinieki. Mums... Seši, mums omens skatās. Kairijs pārmet krustu, bet man patika viens komentārs no cilvēka, viss kaut kur pazaudēja jau, kurš to rakstīja, bet ZB pat tām pašām komandām akal būs jāfano. Saspiežam. Bet labs ir joks, nekas nemainās skatīt. Nu, jā, jā, jā. Tas nemainās ar vietām tikai. Jā, jā bet tas koncepts, es, mēs izrāvienā par šo esam runājuši, ka nu, mēs jau neuzaugam ar komandām, mēs tikai sakojam spēlētājiem līdz. Un diezgan liels vētums, ka mēs pietaramies ar vienu komandu. Nē, nu, kas attiecās tīri uz, nu, Latvijas spēlētāju kontekstā, tas jā, nu, kas ir Latvijas spēlētājs Ziemeļamerikā, jā, nu, es, zin kā, protams, man sākotnē, nu, Latvijas spēlētājs Ziemeļamerikā, jā, nu, sākotnē, tīs, jā, par sešārks, jā, nu, tur bija ir Gozoliņš un tamlīdzīgi, jā, tad tev iestājās Avaliņš, tad bija, tad iestājās kaut kāds Hurricanes posms, jā, un, un tamlīdzīgi, tad tu tur kaut kādā brīdī jūti vairāk Minnesota līdzi, tur Canucks un tamlīdzīgi, jā, tur viss. Mums vārds ar Žoltaks un, un, un tamlīdzīgi. Tagad ir tas Savers posms kaut kāds, jā. Tagad nākus tur Pittsburgh atkal San Jose, jā, un, un tā. Mm-hmm. Tam to NHL mēdz ar pasītī, protams, bija biedriņš Golden State, yes, viss ar, ar plakātu uz priekšu un, un tā, jā. Nu, tā tas ir, bet, nu, zin, tagad, tagad Dallas skrekli būs Nike outletā nopērkam. Jādedzin, jādedzin viss. Jo, kā mēs zinām, Kristapa New York skrekls vēl nevar izpārdot. Rihard, pavisam vienkārši, ko, ko ņem? Tev ir jāatrod baltā, šitas te baltais leikoplasts, jā. Pāri Porziņim, Bērtāns. Un tad kaut kādu 44 kaut kādu no tā leikoplasta arī uztais, un tev ir Dallas skrekls gatavs, viss kārtība. Stulīt uztaisīšu. Nu, redz. Nu, pavisam vienkārši, redz. Tieši ēterā, tu tikai to visu salīmēt un sarakstīt kaut kādā vietā. Nepielīmē sevi, tur ap. Tas nav parakstīt, pat krekls tur nav parakstījuši gadījumā virsū. Tas ir paraksts, bet man nevienā acī nav, neliekās, ka tas ir īsts, tā kā es sev nemānīšu. Tas tavs personīgais, jā? Krekls? Jā. Es uz īri paņēmu šodien, nu jā, personīgais, jā. Es domāju, tas kaut kāds ofisiņa, oficiālais. Nē, nē, tur... Nē, nē, viņš iet, viņš īpašos gadījumos iet gulēt ar šo. Nav, smiek, nav smieklīgi, es, jā, nu jā, jā. Mums skatās 660 cilvēki, es gribētu visiem pateikt, ka rīt mums ir arī ļoti interesants pasākums, 15.10. Latvija-Somija būs mūs viens no visi, kā saka, ietekmīgākajiem viesiem, būs Gunters Paste, kurš zinās, kas notiek KHL, vai vispār vajadzīgs KHL, vai Krievijas izlase veidoja astrologs, ja, kur Krievijas presē bija rakstīts atbildēs uz jautājumu, kas Rīgas Dinamo kontraktiem notiek, un dabīs pakomentēsim Latvijas
Somijas spēle, jo pirmā spēle... Tas tā izklausījās, ka šis ir tāds pats pēdējais no visiem svarīgiem punktiem. Latvijas izlases spēles, olimpiskajās spēlēs uz Somiju. Nu tās tur citu parunāsim arī. Cilvēkiem tā, ļoti interesē insights, jā. To nevar dabūt, Arvī. Tu var filozofiju. Nē, viss kārtībā. Tik mēs gribam, bet cilvēks pasaka tādas lietas un visu. Cik tālu, Valde, mēs esam no tā inside, kas tev tur atnāca? Jā, jā, mums vajag kaut ko to sulīgo, kaut ko iedot bišiņi. Jā, nē, nu, insights ir tāds, ka Dallasa sen gribējis mainīt Urziņu. Nu, tas jau tāds pa pusē bija zināms tāds. Nu, šitas kaut kur bija paklīgi. Šitam papras. Šitam baigi avotu būtu gribējies zināt, bet es zinu, ka tev droši vien labāk neatklāt. Tā kā. Nē, tas ir no KP nometnes. Okay. Nē, nu tas, ka, zin kā, nu par to, ka par viņu potenciālo aizmainīšanu, viņi jau runāja arī, zin kā. Arvī, tu kādreiz biji pret, vat mēs runājam, tu teici, nē, es teicu, ka, paklausies, kāpēc pa citiem labiem spēlētājiem nerunā pa treida, pa KP visu sezonu, nu visu laiku kaut kādu insaidu nopeldē. Nu tāpēc, ka pirmkārt visu pagājušo sezonu, nu par to tik runāts, jā, nu mēs arī par šo tēmu runājām, un tā, nu. Kāpēc, nu, tā viņa vērtība vienkārši īpaši augsta nebija, jā, nu, pēc pagājušas sezonas. Un mēs jau runājām, nu, viss ir atkarīgs, kā Dallas ieies, nu, viņš iegāja pietiekami labi sezonā, jā, ar domu, nu, pirms sezonas mēs runājām, ja pastāv viens no diviem scenārijiem, ka Dallas viņa centīsies vienkārši viņa vērtību maksimāli uzbūvēt, lai kaut ko iegūtu pretī, jā, vai arī, nu, viņi vienkārši spēlēs un skatīsies, kā ies rezultāts. Pa lielam rezultāts it kā gāja, bet atkal tad sākās, nu, sākās tās visas pieejamības problēmas, ja. Un tagad tas pēdējās spēles, nu, teikt, parādīja arī to, ka, nu, viņi kaut kādu rezultātu spēja bez viņa arī sasniegt. Nu, tad tas lēmums tika pieņemts, nu, kad, nu, darīsim to. Tas, ka viņi ir iemainījuši Dinvidiem, man liekas, vēl kontrakts ir. Un Dallas kontekstā, nu, kur mēs runājam, Brunsons parakstīs tur varbūt ar viņiem līgumu. Tas patiesībā tā Dinvidī klātbūtne drīzāk nozīmē to, ka Brunsons kā brīvais aģents iespējams skatīsies kaut kur citur, tīri apzinoties to, ka tā viņa loma vienkārši var nebūt vairs tik nozīmīga, un ļoti iespējams, nu, viņam ir iespēja būt kā pamatsastāva starting point kārdam arī kaut kur citur un saņemt to piķi no kādas citas kluba, no kādas citas kluba, kas maksās viņam vairāk, jā, nu, tāpēc tas jau nekur neapstājās, tur te domino kauliņi jau ar te pašai Dallasai krist tālāk pēc šīs sezonas, jā. Un kāda tā dāvi loma vēl būs, man tas būs interesanti redzēt, no kāda viņa būs tā loma, vai viņš nāks no soliņa, vai viņš esi sākam sastāvā un tam līdzīgi. Vēl viens temats, ko es gribēju uzprasīt, Aši, jums vai ir kaut kāda maiņa, kas nenotika šodien, ko jūs gribējāt redzēt? Grants. Jo, pa Grants rakstīt arī, jā. Nu, tas, kas zin kā, nu, par klubiem, par kuriem rakstī, nu, kas varētu meklēt, ja Laker neko neizdarīja, New York neko neizdarīja, ja, savā būtībā Jeremy Grant, un nekur nenofraktēja īsti, ja, līdz ar to, nu, bet tā, nu, jāsaka tā, ka, zin kā, nu, tas, par ko runāja, ka Hardmans un Simons, nu, tas notika, liela daļa šo mājiņu, kas ir, tas ir tāda, kauliņu pārbīdīšana, kas notiks starp vairākām komandām, ne tik daudz varbūt uz to rezultātu, cik daudz uz tīros finansiālajiem jātājumiem, kas līdz šim ir bijuši. Un, nu, nekas tāds super pārsteidzošs, ja, nu, kad varbūt varēja gaidīt, ka Boston kaut ko mēģinās darīt, bet, nu, tā kā viņi sāka pēdējā laikā spēlēt daudz labāk, nu, tad tas arī varbūt viņiem pa pulkstam nedaudz atbīdīja. Atpakaļ, kad, nu, nu, rezultāts nāk, nu, tad varbūt vienkārši spēlēs, jo viss. Nu, tu teici, par Grant, tev bija kaut kāda komanda, kurā tu viņu būtu gribējis labāk redzēt? Nē, nu, tik runāts par to, kad ko vajag, Čikāgu ziņu varbūt skatījās, nu, no vairāk, ka viņi tur to Pat Williams pozīciju aizvietot, jā, nu, nu, Grants īsti, nu, viņš jau, zin kā, nu, viņš parakstīja to līgumu, jā, protams, Detroit, nu, mē, tur tā loma viņam, ka viņš gribēja tur kaut kāds līderis būt un domēdzīt, bet, nu, Detroit atrodas tajā situācijā, kur viņiem veterāns, kurš pelna 20 miljonus sezonā, īsti nav vajadzīgs, nu, tāpēc jau tā, nu, tā situācija, kad ir tīpaši, nu, Grants ir čels, ko viņi paņēmuši, ok, met punktus, un tādā ziņā,
Nu, šobrīd viņiem ir cits čels, kuram jāspēlē ar bumbu vairāk, jā, un tas ir, tas tomēr ir kanīgams, ar ko viņi grib, ko viņi grib darīt, jā. Tas, kas varēja varbūt notikt, nu, tas, kad kāds varbūt būtu mēģinājis, varbūt volu kaut kur aizmainīt, ar domu tādu, ka, nu, ja, nu, viņš šobrīd vienkārši sēž civila apģērbā Hjūstonā uz soliņu un vienkārši nespēlē, jā, un tā 40 miljonus sezonā. Tas kostas ir tas tāds absurds. Nē, tā bija viena no tām, lietām, par ko, nu, tik runāts, ka, nu, varbūt Hjūstonā kaut ko domās un kā tā varēs. Tas, kas man pārsteidz, ir tas, ka OKC neko neizdarīja, nu, ka nekādā veidā neutilizēja to savu 20 miljonu kevinu, to spējuši zem algu grīdas, jo, nu, viņiem tā iespēja bija. Ka viņi varēja paņemt kādu citu problēmu pie sevis, ja, un tādā veidā varbūt atkal dabūt vēl kaut kādu tur draft kapitālu, ja. Nu, viņiem īsti viņi netrūkst, ja. Vai arī, kad OPC būtu varējuši vienkārši, nu, kādam iedot tik daudz tā savu draft kapitālu, kad dabūt kaut ko tiešām ievērības cienīgu pretī, jo tas arī, nu, bija reāls scenārijs. Te komentāros cilvēki saka par Westbrooku, bet, nu... Nē, nu tur jēga. Nu, tas ir, zini, kā... Neiespējami. Man vajag... Nē, nu tas nav, tas jau nav neiespējami. Tas vienkārši tas, ka tas ir grūti, jā, ir īpaši, kad, ja Westbrooka aizmainīšana no Vašingtonas ir bišķi cits stāsts, ka viņš Vašingtonā izskatījās labi, jā, un tā, nu, tad aizmainīt tieši šo pašu kontraktu, ņemot ārā, ka ir vēl viens gads pēc šī, jā, kur tev ir jāmaksā tie 40 miljoni. Tas jau ir bišķi cits stāsts, jā, nu, tas ir, ja apmēram, tad, nu, mainam Westbrook pret, es nezinu, pret SGA, jā, un vēl visu kaut ko, jā, un atgriežās viņš OKC, un tad aiziet un kapā, jā, tas kaut kā tam līdzīgi. Nu, tik kaut kas izmests to, ka, varbūt ir jēga par tiem Lakeriem mainīties ar Houston atkal par Westbrooks pret Wall, jā, tādā veidā tīri tikai tāpēc, ja Walls ir fiziski spējīgs spēlēt, jā, tad viņš, protams, dara labāk blakus Davisam un Lebronam nekā dara tāds Westbrooks. Ja, pirmkārt, Walls var mest no perimetra, nemest visu laiku pa vairogu augšējo malu. Piespēlīts atdot. Atdot piespēli un var arī spēlēt bez bumbas un ir nedaudz labāks aizsardzībā. Ja, nu, kā rezultātā tas ir, bet tur arī, nu, tur, protams, visiem ir jāsaslēdzās kaut kādā veidā kopā. Ja. Bet jūs redzējāt Wall to tur, kur viņš ar tīmu kopā trenējās tos video? Nu, tā kā, sorry, tu sēdi uz beņķi, tev vismaz jābūt arī gatavam fiziski, viņš izskatījās. Nu, viņš izskatījās tā kā, nu, pusē entuziasts, nu, iznāca tur bez krekla. Nu, tā es varu izskatīties sezonas vidū, nevis profesionāls spēlētājs. Es nezinu, kur tam viņš ir gatavs spēlēt, nu, tā kā, tāpēc, nu... Var jābūt, ka viņš tieši šādā veidā arī pieiet, nu, ka šo zinu, es nespēlēju un es atlaižu. Rihard, tu saki, mums jāuzrakst, viņam jāpiedāvā. Ja viņš, nu, tā kā, es nezinu, vai mēs varam pielīdzināt ar kontraktiem pretī kaut ko, bet mēs varam iznot, vispār joprojām nu, varēs Valdis jau... dzērinās, tad treneri ir gatavs būt, varbūt viņš arī kaut kā varu tad... Es saku, mēs kāds teiksim, ka Valdis būs treneris un būs pirmajā treniņā jums un tad var jau būt, ka zinkā, piemēram Rikards, uz treniņu, uz darbu nevarēs atnākt Vot par zinko es maksātu Par to, kad Valdis ienāk ģērbtuvē un tur Luka Dončičs sēž komandā. Ja viņš būtu Eiropā, tas ir viens stāsts, Amerikā ir cits stāsts. Vispār mūs joprojām skatās 600 pārcilvēki, kas ir jau trešajā stundā jāfiniše, stream. Jo Pinder būs Clubhouse, un es lūdzu tie 600, kam interesē turpinājums ar kādu insaidu, tad slēdzaties Clubhouse Pinder klāt. Es domāju, ka mēs vēl uzzināsim. Valds Cliffhanger atstāja vienkārši pēc labākajiem seriāliem. Nē, nu, te jāuzina, nu, paklausies stundu pagājies, tu traksies. Tik neviens nezina, kas tur, kāpēc, ko, kas, kur un tā tālāk. To, ko es gribēju pateikt, tas, ka būtu joprojām pateicīgi ļoti, ja jūs saspēžat laiks, mēs savāk 300 pāri laiks, kas nav bijis, man liekas, kopš tur boksa laikiem, kas ir baigi labi īstenībā. Paldies visiem. Es nezinu, vai mēs atvedamies, vai kā Valdis laikam grib finišēt, kā ir Arvīda ar Gustavu, vai mēs paliekam, vai mēs lēnām finišējam? Es domāju, ka mēs savalkam galvas un laižam. Savalkam galvas. Tātad redzēsim atkal šo sezonu spēlējam Ben Simons.
Varbūt, jā. Es ļoti pārdzīvoju, ka viņš spēlēs. Tāpēc, ka tu fantasijā pakāsi. Es fantasijā viņu izvēlējos un izmet ārā, zina, un tagad viņa, un viens banāns viņu paņēma. Jātājums, kurš ir banāns? Es. Vai tas, kurš paņēma? Viens banāns izmet, un otrs banāns paņēma. Jā, nu, iespaidi, es nezinu, es vismaz pēdējos gados, ko es skatījies, nu, protams, tur tas Latvijas, tas, ka latvieši ir iesaistīti, bet tāds liels trade deadlines tiešām. No, tā, tā, bet man liekas to... Tā, tas jau arī Stā. Tāpēc to iedzikā, ja atceries tagad savās dokumā, kā šī informācija sākās. O, Dinvidija aizmainīja uz Dallas. Nu, tas teiks, ka tāds, labi, Dallas dabūja Dinvidiju, nu, jo par to tika runāts, ka Dallas varētu mainīt. Dabūt, un tu līdzīgi, tas tāds, pēc tam no manas puses Porziņš uz Vašingtonu. Tad tas jau bija ja. Un nākamais Kulinīts pret Dinvidiju un Bertānu. Es sāku, Rihard, tev vajag šito noklipot un ielikt atsvišķi kanālā. Kāds šito... Simons Harden, vecīt? Kāds Simons Harden? Nē, nu, jo tas tā mūsu, tā mūsu reakcija buķet, kā attīsties. Tas ir tā, nu, Dallas dabūja Dinvidiju. Un tad ir tāds vienkārši bum, bum. Es no sākuma, es domāju, ka prikolojās, jo kaut kas meta čatā, un es tā kā, es neredzu tos tvītus, un tā kā, to, ko jūs sakat, es redzu pēc, nu tā kā, es nezinu, ka pēc man kaut kādu nobīdes nepareiziem kanāliem laikam sekoju. Nē, nē, nu es vienkārši, tā kā, mēs tur runājam, bet man ir iPads laks, vai ne, un es speciāli, man ir lists, kas ir tā kā NBA News, jā, kur es vienkārši... kur man tvīti ir tikai un vienīgi par šo tēmu, lai man nebūtu, man nekas cits tā nenāk iekšā, lai nenāk nekāda tur pa vidu, tur, nezinu, pieņemsim, tur Kārs Lapiņš kaut ko ir pateicis, vai tur Delfi ziņas, vai kaut kas tamlīdzīgs, labi, lai tikai šī viena tēma, jā, un nekas cits netraucē. Tāpēc tā arī bija, pēkšņi tur, o, Dinvidijas, es tur fiksu, nu, davai refrešot, pēkšņi uzreiz, pirmais tvīts augšā, es redzu, ka Porziņš uz Vašingtonu, bum, jau uzreiz ir, smadens vienkārši ir vaļā. Jo, zi kā, ir tā meme, ja, kad ir ar tām smadzenēm, ka tur ir Dinvidijas uz Dallas, Dinvidijas uz Dallas pret Porziņš, tur Porziņš pret Dinvidiju pilnīgi savādāk. Ja. Tā kā tā apmēram, tā arī attīstījās, man liekas, tā mūsu visu tā reakcija par šo tēmu. Tā kā tas bija tāds ļoti labs. Forši bija tas, ka tas notika šādē, ja, jo, zi kā, Hārdens un Simons būtu tiešādē noticis, nu, liels dīls, bet patiesībā nekāda pārsteiguma. Šitas bija tāds kā no zila gaisa vienkārši. Jā, pilnībā. Tīri no tām emociju vietām, šis bija perfekt. Jāpiekrīt. Kaut kādas nedaudz vēl ziņas nāk no Mavericks, viņa Dorian Finley-Smith, tu ir parakstījis uz jauno līgumu. Nu, tas ir. Jā, negrib palaist vaļā. Nu, tad, jā, nu, es nezinu, laikam pozitīvi. Es esmu uzskatu, nu, tā mājiņa tāda milzīga, bet abiem diviem spēlētājiem pozitīvi. Es domāju, ka, nu, dāvs dabūs vairāk spēlēt nekā Wizardos pēdējā laikā. Gribētu tos cerēt, jā. Jā. Un... Nu, tas ir īpaši ņemot vairāk, ka Hardaway ir ārā uz sezonu. Jā, un, jā, tieši tā. Tas aizpild lomu, kas viņiem nav vienkārši. Jā, viņiem ir, nu, jā, nu. Dončiš, tas skillsets varētu palīdzēt dāvim pilnīgi visos statos, viss. Tā kā tā, kaut kādas pēdējās piezīmes, pēdējā inside. Skatījāties. Jā, viss tagad visiem šiem, nu, gan pro basket, gan vēl kas te veikā, kuriem ir jādomā kāds krekls. Pasūtīt uz nākamo sezonu, kādu klubu krekls ir skaidrs, kad nu, tagad būs... Obligāti, ja Vašingtons Wizards pirms tam ar Bertānu nebija tik viegli dabūt, tad Porziņš 100 punktu mēs redzēsim, ka Latvija arī būs nopērkam. Un tas ir skaidrs, visiem būs, tā kā es saku, Ernī, ja tu skaties, tad es gatavs pasūtīt, jo tā esi. Nu jā. Valdes atkal saka, ka nevajag steigties ar krakulu sūtīšanu, ka to ņemtāvot. Es netiktu Vašingtonā. Nē, zinu kā, viss jau padomā. Kaut kas var notikt. Nu, man, piemēram, man ir Porziņģa, nu, Niks Krakovs, jā, tas bija tas City Edition, jā. Tagad kaut kādā nākamdēļ 100 punktus Porziņa Krakla varētu būt reāli skidoni, man, piemēram. Ja kāds ir tas, kurš, piemēram, kolekcionē Krekliņš, jā, no tā, piemēram, Porziņas visos klubos, kuros viņš ir spēlējis, visas iespējas būs dabūt
daudz lētāk, ja, piemēram, un vēl tev būs kolekcija, piemēram, ar to, ja. Pēc tam vienmēr var nopirkt Vašingtons, Kreklīnu vai Vandu, un vēl kuru, ja viņš vēl spēlēs kādā citā klubā tālāk arī. Tā kā, nu, viss iespējas. Jā, paldies visiem, kas skatījās, saspiežat laikus, abonējat kanālu. Rīt būs nākamais Mega Watching Partijas ar Guntaru Pastu un Valdu Valteru Latvijas-Somijas spēle. Rīt vispār super, ka mums ir ka mums ir bronzas olimpiādē, kas ir ko es apsolīju, kas piemēram. Apsveicam, tas ir ļoti labi kaut kāds nasts no nākamajiem startiem. Nu sāk jau šķist, ka tas ledus neslīd tur. Nu tāds, jā, tāds ir viņš, tāds. Paklausies Daini Dukuri un viņš pateiks, kāpēc neslīd. Jā. Nu, zin kā, Dainis Dukuris man pēdējā laikā es vienkārši negribu vairs klausīties, jo tā cerība, ka dzīvē viss ir slikti un kas nav labi. Nē, tieši otrādāk. Viņš ļoti reāli visu izstāst, kur, kas, kāpēc. Jā, tur ir interesanti to, ko Dainis teica, tur es nemaz nezināju par to, tur to direktoru, kas tur. Ja tā arī ir, es nezinu, protams. Es tikai klausos Valdi intervijas un priecājos. Bet paldies visiem, kas bija pieslēgušies, super, salaikojiet, cik vien varat, abonējiet kanālu, ja jums patīk. Un visu labu! Tiekamies, dzirdiem Bauhausā par NBA! Varbūt jau būs vēl kādu jaunumu!